Labdien! Šī ir viena no Latvijas Bankas regulāri organizētajām eksperta diskusijām par tematiem, kas ir aktuāli Latvijas ekonomikai un izaugsmei. Notiek tādas jau daudzus gadus, un pandēmija droši vien to ietekmē vien tādā veidā, ka mūsu sarunāšanās tagad notiek attālināti. Bet vienmēr jau nebūs arī tā, tāpēc mūsu diskusija arī šodien būs par to, kā būs jārīkojas tad, kad pandēmija beigsies. Mūsu diskusijas tēma arī šodien tāpēc būs par darba tirgu, kas valstī jādara, lai atdzīvinātu darba tirgu pēc pandēmijas. Man sauc Aidis Tomsons, es šo diskusiju moderēšu un pats esmu studijā, bet mūsu dalībnieki ir saslēgušies Team platformā katrs no savas vietas. Un es pa vienai arī vienam piesaku un sasveicinos Oļegs Krasnopjorovs ir Latvijas Bankas galvenais ekonomists makroekonomikas analīzes nodaļā. Sveicināti, Oļeg! Tāpat mums šeit ir Ilze Zvīdriņa, kas ir Labklājības ministrijas darba tirgus politikas departamentā direktora vietniece. Sveicināti! Labrīt! Kristīna Āboltiņa ir SIA Fontes vadības konsultācijas valdes priekšsēdētāja. Labdien jums! Labdien! Līga Zorgenfreja, Svedbanka galvenā ekonomista Latvijā. Labdien! Labdien, Līva, bet Līva, labdien. Līva, jā, es ar gā pieteicu. Jāsāk dikciju pareizi pieteikt. Aigars Rostovskis vada tirzniecības un rūpniecības kameras. Sveicināt, Aigar. Sveiks, Aigi. Aivis, sveicināt, kolēģi. Jā. Mums ir vēl viens Aigars, kurš ir Aigars Freimans, sociologs, Latvijas faktu vadītājs. Sveiks, otrs Aigar. Jā, labrīt visiem. Nu, jautājums ir par to, kāpēc iespējas ātrāk un efektīvāk atgūties pēc tam, kad dzīve sāks atkal, cerams, pamazām, bet atgriezties normālās sliedēs, tas ir ļoti svarīgs. Diskusijas ir par dažādiem aspektiem, droši vien neviena vien, bet darbs un darba tirgus ir viens no tādiem atslēgas elementiem šajā situācijā. Nav jau droši vien jābūt pat pētniekiem, lai saprastu, ka pandēmija ir cirtusi. Ļoti dažādi savus robus gan biznesā, gan darba tirgu. Tādēļ pirms mēs varam diskutēt par to, kas tad būtu jādara. Pēc pandēmijas droši vien ir svarīgi saprast, kāda ir tā realitāte. Ko tad un kā tā pandēmija mums ir ietekmējusi. Līdz ar to es pirms došu vārdu Latvijas Bankas ekonomistam Oļegam Krasnopjorovam, lai viņš mums iezīmē to, kāda ir tā situācija, ko tad rāda skaitļi, ko rāda pētījumi, kuras nozares, kuras cilvēks pandēmija ir visvairāk ietekmējusi. Varbūt sliktā nozīmē, un kuras tieši otrādi šobrīd situācija ir pat labāka nekā iepriekš. Tātad, lūdzu, Oļeg. Mēs ar jums šajā prezentācijā vispirms atskatīsim tieši pandēmijas ietekmi uz darba tirgu Latvijā. Un pēc tam paskatīsim, kā tas viss kopā iet ar Latvijas darba tirgus ilgtermiņa izaicinājumu. Tātad šeit mēs redzam, ka šīs pandēmijas kopēja ietekme uz darba tirgu nav ļoti liela. Un tad var pateikt, a kur ir tā krīze? Krīze nav redzama, jo ja mēs salīdzinām ar tādām tik būtiskām darba tirgus pārmaiņām, kas bija iepriekšējo 20 gadu laikā, šeit mēs bijām 2002. Gadā, pēc tam bija uzlabojums līdz 8. Gadam. Pēc tam bija tā globāla finanšu krīze, kad bezdarbs pārsniedza 20% no ekonomiski aktīviem iedzīvotājiem. Un tad šo 10 gadu laikā situācija uzlabojas, un šobrīd tas visas pārmaiņa, kas notiek 20. Gadā un šī gada sākuma, ir tādas, ka bezdarbs pieauga no 6 līdz gandrīz 9%. Protams, šis bezdarba kāpums nav tik liels, tāpēc, ka mums tagad ir valsts atbalsts. Un šis valsts atbalsts patiešām ir ļoti liels, kā mēs redzam, dikstāves pabalstu vai algu subsīdiju saņem tagad 7% no ekonomiski aktīviem iedzīvotājiem. Tātad bezdarbs bez valsts atbalsta būtu divreiz augstāks šobrīd. Un arī, ja mēs paskatāmies uz plašiem bezdarba rādītājiem, tad tie krīzes laikā pieauga tikai nedaudz. Šeit ir oficiālais bezdarbs
Pirmkārt ir reģistrētais no nodarbinātības valsts aģentūras, otrkārt ir faktiskais bezdarbs no CSP, un tad mēs varam pieskatīt klāt iedzīvotāju grupas, kas nav ekonomiski aktīvi, kas zaudē cerības atrast darba vietu, vai ir gatavi sākt darbu, bet to nemeklē. Mēs varam pieskatīt klāt arī tos, kas strādā nepilnu laiku un vēlas atrast pilna laika darbu. Ar visu to mēs varam iegūt šo bezdarba procentu, kas ir 14%, kas izskatās, ka ir ļoti daudz. Bet ja mēs salīdzinām ar to bezdarbu, kas bija globālās finanšu krīzes laikā, tad tur tas pārsniedza 30%. Šīs atlaišanas, kas bija mums 20. Gada aprīlī, šis atlaišanu ātrums bija ļoti liels, patiešām ļoti strauji notika tas atlaišanas pašā pandēmijas sākumā 20. Gada aprīlī. Šis atlaišanas ātrums var tikt salīdzināts ar to ātrumu, kas bija 2009. Gadā. Bet šoreiz atlaišanu vilnis bija izlaicīgs. Lai gan no paša sākuma mums bija kaut kāds valsts atbalsts, bet tur tie saņemšanas nosacījumi bija diezgan sarežģīti. Un, protams, uzņēmējiem vēl nebija nekādas informācijas, vai patiešām šobrīd valdība atbalstīs ekonomiku. Jo 9. Gadā, kad notika krīze, ko teica valdība, ka mums vajag savilkt jostas. Šobrīd mēs redzam, ka šis atbalsts ir, tāpēc un tieši tāpēc tas atlaišanu vilnis bija ļoti izlaicīgs. Bet šī ietekme uz darba tirgu ļoti būtiski atšķiras pa nozarēm, profesijām, pašvaldībām, iedzīvotāju grupām. Šeit mēs redzam, ka ir viena nozare, izmitināšana un ēdināšana, kur darba ņēmēju skaits samazinājas par 29%. Un ir arī citas nozares, kā rūpniecība, izglītība, veselības aprūpe, informācijas tehnoloģijas, kur atlaišanu gandrīz nebija. Tāpat arī pa profesijām. Ir atsevišķas profesijas, kur tas darba vietu skaits izmainījies līdzi pandēmijas ierobežojumiem. Kad šie ierobežojumi tika pastiprināti, tad darba vietu skaits samazinājas, un tad šie ierobežojumi tika mikstināti, un tad darba vietu skaits atkal pieauga. Tā tas bija viesnīcu administratoriem. Ir arī tādas profesijas, ka darba vietu skaits nokrita 20. Gada sākumu un viss, un vairs nekāda uzlabojuma tur nav. Bet ir arī tādas profesijas, ka programmētāji, kur nodarbinātu skaits visu laiku auga. Tas auga pirms krīzes, un arī visu krīzi, visu 20. Gadu programmētāju skaits turpināja augt. Protams, ka pandēmijas ietekme uz darba tirgu ir lielāka nekā tikai atlaišanas. Jo šīm vismagāk skartajām profesijām sarūka arī darba slodze. Un, protams, sarūka arī šo nodarbināto ienākumu. Un ir viena nozare, izmitināšana un ēdināšana, par kuru mēs iepriekš apskatījām, ka 29% ir atlaisti, un vēl 29% atrodas dikstāvē. Tātad šis kopais samazinājums ir 58%, bet vienkārši tas, to mēs neredzam vēl oficiālā statistika, jo šis ļoti vērienīgs valsts atbalsts un ļoti labi, ka viņš mums ir. Un tad ir jautājums. Tie cilvēki, kas ir atlaisti no izmitināšanas un nedināšanas, ko viņi darīs pēc tam? Vai būtu vērts viņus visus apmācīt par programmētājiem? Nu, nē, jo šeit mēs redzam, ka vakanšu, ja brīvo darba vietu skaits, samazinās visās nozarēs.
visās nozares krīzes laikā saruka vakanšu skaits. Vienīga nozara vai samaznāma ir informācijas tehnoloģijas, bet arī tur to vakanšu skaits pieauga tikai par 0,5%. Tātad nevar visus viesnīcu administrators pārkvalificēt par programmētājiem, jo ko mēs darīsim tad, kad atkal šī krīze beigsies un atkal būs pieprasījums viesnīcās, tad ko viņi atpakaļ iestrādāt par viesnīcu administratoru. Un šobrīd ir tā, ka patiešām atrast darbu ir daudz grūtāk nekā bija pirms šīs krīzes, jo šobrīd vakanšu skaits samazinājas. Ļoti būtiski vakanšu skaits Latvijā ir tikai 15 tūkstoši un uz tiem pretendē 75 tūkstoši bezdarbnieku. Protams, ka šīs pandēmijas ietekme ir ļoti, ļoti atšķirīga pa iedzīvotāju grupām. Šeit gan lielas atšķirības nav redzamas. Patiešām ir tā, ka vīriešus un sievietes atlaišanas skara līdzīgi līdz šim. Kāpēc tas tā ir, ka sievietes no vienas puses ir notarbinātas izvedināšana un edināšana ļoti daudz, un tur bija tas atlaišanas, bet no otras puses sievietes ir notarbinātas arī izglītība un veselības aprūpē ļoti daudz, un tur atlaišanu gandrīz nav. Atlaišanas visvairāk skar jauniešus, ir tīpaši vecuma grupā līdz 20 gadiem. Kāpēc tas tā ir? Tāpēc, ka šiem cilvēkiem ir vislielākā nodarbinātība, izmitināšana un ēdināšana. Tā ir nozare ar vislielākām atlaišanām. Un arī citās nozarēs viņiem ir zemākā kvalifikācija. Un tāpēc uzņēmēji uzskata, ka šādus darbiniekus pēc krīzes atrast būs ļoti viegli. Un tieši tāpēc viņiem ir vislielākā atlaišanas vārbūtība. Un ir cita vecuma grupa, pirms pensijas vecums un arī pensijas vecums, kas turpina strādāt. Tur gandrīz nekādu atlaišanu nav, jo tur liels skaits cilvēku strādā izglītībā un veselības aprūpē. Atlaišanas visbiežāk notika Rīgas un Jūrmalas uzņēmumos. Tās ir saistīts ar ekonomikas struktūru, protams, jo tieši Rīgā un Jūrmalā ir vislielākais īpatsvars izmitināšanai un ēdināšanai. Un kopumā darba vietu samazinājums Rīgā un Pierīgā, tas ir 80% no visa darba vietu samazinājuma valstī. Ko šeit mēs redzam? Ka, ja tur pirms krīzes alga nav augsta, ja ļoti zema alga, ka izmitināšana un ēdināšana, tad tur tieši tas atlaišanas arī ir. Un otras puses, ja noteikta profesija jau pirms krīzes bija liela alga, kā piemēram programmētājiem, tad tur nekādu atlaišanu nav, un pat otradi, ka pieprasījums pēc programmētājiem ir. Un tas viss, protams, bez valsts atbalsta, tas viss, protams, veicinātu ienākumu nevienlīdzību. Mums ir tā, ka atlaišanas patiešām visvairāk skāra tieši zemu algu saņemējus. Mums samazinājas darbinieku skaits, kas saņem 400 eiro, 1000 eiro, pat 2000 eiro. Šo darbinieku skaits ir samazinājis. Bet mums 20. Gada laikā mums alga to cilvēku skaits, kuru alga ir 3000, 4000 eiro un pat virs 4000. Gan privātajā sektorā, gan sabiedriskajā sektorā, neskatoties uz nekādu krīzi. Tas nozīmē, ka katra uzņēmumā ir kaut kādi atslēgas darbinieki, pieprasījums, pēc kuriem joprojām ir ļoti augsts. Jo uzņēmēji ļoti labi saprot, ka pēc krīzes atrast šādus tik labus darbiniekus būs ļoti grūti. Un tāpēc ir tā šīs... Mums ir viena sabiedrības grupa, kura ir ļoti grūti atrast jebkādu darba vietu par jebkādu algu. Un ir otra sabiedrības grupa, kas krīze neizjūt, kas varbūt pirms tam strādāja klātienē, tagad viņi strādā atelenāte, bet viņu ienākumi turpina pieaugt.
Protams, tas viss varētu vēl vairāk palielināt ienākumu nevienlīdzību, ko būtu iespējams mums uzlabot ar sociālās aizsardzības sistēmu. Tikai problēma ir tāda, ka Latvijā sociālās aizsardzības sistēma nav efektīva, un sociālie pabalsti nemaz nenonāk līdz trūcīgākajiem. Ir trīs valstis ar efektīvu sociālās aizsardzības sistēmu – Īrija, Šveice un Zviedrija. Mums tas ienākumu nevienlīdzības samazinājums, ko izraisa tie sociālie pabalsti, mūsu izdevumi, ja ir patiešām ļoti zems. Un, protams, jūs varat pateikt, ka nu, mūsu izdevumi sociālajai aizsardzībai nav tik augsti, ka Itālijā vai Francijā, un arī visas šajās Eiropas valstīs izdevumi sociālajai aizsardzībai ir lielāki nekā pie mums. Bet no otras puses, mēs sociālajai aizsardzībai tērējam tik daudz, kā Šveice, bet rezultāts pie mums ir daudz sliktāks. Un šī atšķirība starp Latvijas punktu un Šveici, tā ir mūsu neefektivitāte. Sociālās aizsardzības sistēmas neefektivitāte. Šeit mēs redzam, piemēram, Zviedrija. Zviedrija ir šī ienākumu nevienlīdzība ļoti zema, tieši tāpēc, ka tur ir sociālā aizsardzības sistēma ļoti efektīva, ka tur tie sociālie pabalsti patiešām samazina ienākumu nevienlīdzību. Un šobrīd mēs paskatīsim, kā tas viss iet kopā ar Latvijas darba tilgus ilgtermiņa izaicinājumiem. Mums ir tā, ka darbspējas vecuma iedzīvotāju skaits turpinās samazināties pie jebkuriem pieņemumiem. Ja augs dzimstība, ja augs migrācija vai samazināsies migrācija pie jebkura scenārija, iedzīvotāju skaits darbspējas vecumā turpmāko 30 gadu laikā samazināsies. Tāpēc ir ļoti svarīgi aktivizēt tos cilvēkus, kas ir darbspējas vecumā, viņi nav nodarbināti. Un mums tas iekšējais darbspēka rezerves joprojām ir. Un tas ir ļoti būtiski. Šeit ir Latvijas bankas pētījuma rezultāti par to, ka pie mums Latvijā tas iekšējais darba roku rezerves ir 56 tūkstoši cilvēku. Un mēs šeit Latvijas bankas pētījumā identificējam divas iedzīvotāju grupas, kur tas rezerves ir ļoti būtiskas. Pirmā grupa ir jaunieši. Kāpēc? Tāpēc, ka ļoti zema profesionāla izglītības izplatība un prestižs. Otra iedzīvotāja grupa ir vīrieši pusmūža vecumā. Viņam ir zema mūža izglītības izplatība, zemas digitālas prasmes un arī veselības stāvokļa pasliktinājums. Protams, ka pēc pandēmijas šīs iekšējās darba roku rezerves ir tagad vēl augstākas. Un tas ir jāaktivē. Mums ir ilgstoši ir tā, ka mums ir liels bezdarbnieku skaits. No vienas puses, no otras puses mums ir diezgan liels vakanšu skaits, neaizpildītās darba vietas, bet kāda iemesla dēļ šie bezdarbnieki ar vakancēm nesavienojas, un tas nozīmē, ka struktūrālā bezdarba problēma. Mēs šeit patiešām redzam, ka prasmju profils bezdarba un vakancēs būtiski atšķiras. To visu var uzlabot ar bezdarbnieku pārkvalifikāciju, bet mūsu izdevumi tieši uz bezdarbnieku pārkvalifikāciju ir vieni no zemākajiem Eiropā. Un nav arī tā, ka lielāki izdevumi atrisinās mūsu visas problēmas, ja mums ir tā, ka Latvijas austrumu pašvaldības ir tā, ka tur ir ļoti daudz uzņēmumu, kas gadiem ilgi nodarbojas un pat specializējas uz bezdarbnieku pārkvalifikāciju. Bet bezdarbs šajos novados tāpat ir ilgstoši augsts. Ja? Tātad tas nozīmē, ka vienkārši vairāk naudas netīsinās visas problēmas. Mums būs vēl vairāk uzņēmumu,
kas nodarbojas ar bezdarbnieku ar bezdarbnieku pārkvalifikāciju. Bet mēs gribam pretī redzēt arī rezultātu. Līdz ar to, manuprāt, šeit būtu vajadzīga arī plašāka apmācību kvalitātes kontrole. Kas tur iekšā notiek tajās apmācībās? Un vai patiešām darba tirgu ir pieprasījums tieši pēc šīm apmācībām? Un tad jūs varat man pateikt, ka tas, ka samazināsies iedzīvotāju skaits darbspējas vecumā, nav liela problēma, jo mēs taču varam celt pensijas vecumu. Pensijas vecuma celšanā nav izeja no šīs problēmas, ja nodarbinātībai traucē veselības problēmas, un šajā vecuma grupā pusmūža vecuma vīrieši tieši šīs veselības problēmas jau ir. Jūs varat iedomāties, ka paredzamais mūža ilgums 50 gadu vecam vīrietim Latvijā ir tikai 11 gadi ar labu veselību un pēc tam vēl 14 gadi ar sliktu veselību. Un šis rādītājs ir viszemākais Eiropā. Pēc šī rādītāja mēs atpaliekam pat no Igaunijas un Lietuvas. Un arī veselības stāvkļa pašnovērtējums mums atkal ir viszemākais Eiropā. Tātad patiešām tas struktūrālās reformas veselības aprūpē, tas ir vajadzīgs. Secinājumi no šīs prezentācijas. Pirmkārt, ka pandēmijas kopējā ietekme uz darba tirgu nav liela, bet šī ietekme būtiski atšķiras pa nozarēm. Ir tāda nozare izmitināšana un ēdināšana, ja, kur 29% ir atlaisti un vēl 29% atrodas dikstāvē. Pa profesijām, pašvaldībām, iedzīvotāju grupām atlaišanas visvairāk skar darbiniekus ar zemākiem ienākumiem. Tā ienākumu nevienlīdzība, kas mums ir augsta, galvenokārt tas ir neefektīvas sociālais aizsardzības sistēmas dēļ. Ir skaidrs, ka darbspējas vecuma iedzīvotāju skaits turpina samazināties, bet iekšējās darbu roku rezerves mums ir būtiskas un tās ir jāaktivē. Ir īpaši jauniešu un pusmūža vecuma vīriešu vidi. Jārisina prasvju neatbilstības problēmā, protams, palienot budžetu nodarbinātības veicināšanas programām, bet arī veicināt to efektivitāti. Paldies! Ļegam. Es domāju, šī situācija ļoti labs. Šobrīd mums tāda platforma tālākai sarunai diskusijai. Es zinu, ka vēl pāris dalībniekiem būs mums ko papildināt ar to rīcību, kas ir tām informācijas, kas viņa rīcībā, tāpēc es jums arī došu tūlītās vārdu. Vienīgais, es gribu tā kā sacīt, ka arī mūsu skatītājiem ir iespēja šīs diskusijas laikā iesaistīties sarunā, diskusijas laikā ar saviem jautājumiem, ekspertiem, mums būs arī vēl tāda aptaujas. Vienkārši gribu izmantot iespēju atgādināt jums, ka jums būs iespēja to darīt platformā Slido. Tātad, ja tie, kas neesat to lietojuši, jūs redzat šobrīd ekrānā, var sameklēt slido.com, tātad slidolatviski.com, un tad hashtag iebrestīt darba tirgus DT ar lielajiem burtiem. Jā. Izmantojiet iespēju, ieiet tur iekšā, jā. Jūs atradīsiet tātad šajā lapā šo te iespēju, kuri var ievadīt kodu. Nu, un tad tālāk jau tie jūsu rakstītie jautājumi arī nonāks pie mums, un es ceru, ka tas mums noteikti palīdzēs šo diskusiju darīt bagātāku. Pirms mēs diskutējam, mums ir vēl tātad, kā es teicu, eksperta panelī daži cilvēki, kas var papildināt to informāciju, ko jau Vaļeks ļoti labi iezīmēja. Aigars Freimans no Latvijas faktiem var teikt par to, ko rāda socioloģiskās aptaujas par ļaužu noskaņojumu darbu tirgu. Tāpēc, Aigar, tagad vārds jums. Labrīt vēlreiz. Man būs no cita aspekta, protams, šī prezentācija. Paldies, Krasniņa Pjorova kungam, tā bija ļoti interesanta lieta, kur man ir veseli jautājumi un arī dažādi komentāri pie daudz kā, ko viņš sacīja. Pirmkārt, mani ļoti šokēja tas slaids, kurā bija rakstīts sociālās aizsardzības neefektivitāte, kur izdevuma apjoms ir salīdzināms ar Šveici Latvijā, bet tas efektivitātes līmenis ir totāls zems, ja, un tas ir nepārprotami valsts jautājums, ir valsts atbildības jautājums, kādā veidā tas tiek organizēts šī palīdzība.
kur var uzdot bezgalīgi daudz jautājumus, bet visticamāk, ātri atbildi nevarēs atrast. Es no cita aspekta, man nav tik ļoti precīzu analīzes datu par darba tirgu, līdz ar to es vairāk tā kā mēģināšu ilustrēt to skatu, kāds ir no sabiedrības puses, no sabiedriskās domas puses pret šo situāciju, kāda ir pandēmijas apstākļos. Te bija jautājums, ko mēs tradicionāli izmantojam vienam Eiropas Savienības pētījumam, kas ir populārs, viens no populārākajiem jautājumiem daudzē pasaulē. Kāpēc jūs domājat, mainījusies vispārējā ekonomiskā situācija pēdējo 12 mēnešu laikā, runi pa Latviju? Un te skalā no mīnus 100 līdz plus 100 kļūst daudz labāk, mīnus 100 dabiskai kļūst daudz sliktāk un plus 100 kļūst daudz labāk. Jūs redzat to nulles līniju, kas tur ir augstu gaisā un viss tas sabiedriskās domas noskaņojums atrodas tālu zem tas nulles līmeņa. Par to nulli tā nevajadzētu uztraukties, kad es sāku šo lietu nodarboties, man arī tā nulle ļoti, ļoti uztrauc, bet ātri vien konstatēju, ka tāda ir daudz vieta Eiropā un ir saistīta ar ļoti daudziem un dažādiem apstākļiem. Spānijā, piemēram, tas ir saistīts ar sezonālo turisma biznesu, kas ir, bet te var redzēt laika posmā no 20. Gada aprīlī, kā ir mainīsies tā sabiedriskā doma Latvijā līdz pat martam šogad. Te ir tāda krituma un cēluma, viņi grafikā, protams, izstās diezgan iespaidīgi, lai gan ja skatās pēc atbildes sadalījuma, viņi nav tik iespaidīgi, bet pērngada aprīlī tas laikam tā pirmā saskars un bija to krīze, kad bija tāds pirmais šoks, bet viņš vēl nebija nekādā veidā iespaidojas attieksmi pret to ekonomisko situāciju Latvijā. Tad tas strauju krit līdz pat brīdim, ka likās, ka viss iet uz labo puses, tad vasaras vidus, tur atkal tā prognozīt pieaug, tad bija tāds negaidīts iekritums septembrī. Septembrī vienmēr iekrīt, jo septembrī bērni jālaiž skolā. Un tas saistīts ar lielajiem izdevumiem un ar zināmu neapmierinātību ar apkārtējo vidi. Un tad lēnām sāk krist tā lieta uz leju un sasniedz mīnus 67%, vai 67% punkts, kā pieņemt sacīt. Kas ir ļoti liels cipars, bet nav tik liels, kā bija 8. 9. Gada krīzes maksimālajā uzplaukumā. Bet joprojām liecina, ka ir ļoti liels. Ja viņš turpināsies, tad mēs varam prognozēt, ka iestāsies tāda zinām, sabiedrības apātija, kas brīžiem šķiet redzam, bet tad, kad parādījās tā atļauja doties uz dažādiem, piemēram, apģērbu vai apavu veikaliem, tad rindas vai fotogrāfijas ar rindām, kas bija pie šiem veikaliem, ļoti daudzus iespaidojumi parādīja, ka tie cilvēki meklē to vārstuli, caur kuru izlaist ārā šo savu laiku un varbūt mainīt kaut kādu patērētāju uzvedību, lai gan daudzos gadījumos tā bija vienkārši objektīva nepieciešamība. Kāpēc jūs domājat, mainīsies vispār ekonomiskā situācija Latvijā nākamo 12 mēnešu laikā? Te jūs redzat, ka aprīlī, pērngada aprīlī bija tāds ļoti tāds prognostisks pieaugums no liela mīnusa, kas ir normāli, ja? Es negribu runāt par dažādām lielām saslimšanām, bet tur tā cilvēka psiholoģija mainās atkarībā no saslimstības ilguma. Un te ir tas agrīnā stadija, kad cilvēki mēģina būt ļoti pozitīvi. Un tad par spīti tam, kad sākās tā krīze pērnā gada beigās, jo īpaši decembrī, tad šogad janvārī, tur nekāds dramatisks kritiens nav, tā nav atgriešanās pie tiem drausmīgajiem mīnusiem, kas varbūt bija pērnā gada aprīlī. Bet joprojām tā situācija ir tāda ar negatīvu vērtējumu. Katrā gadījumā līdz ievērojumu uzlabosies ir tālu vai uzlabosies tālu. Cilvēki prognozē, ka viņi varētu pasliktināties. Varbūt netik daudz kā pērngada aprīlī. Tālāk jautājums par bezdarbu, kas varbūt saistās mazliet ar Krasniņa Pērokungu prezentāciju un arī šodienas to sarunas tematiku. Te man ir sadalīti, tas grafiks izstās sarežģīts, ka tie respondenti sadalīti trijās grupās. Visi respondenti, tas ir tas sarkanais, kas iet pa vidam, kur ir pierakstīti arī klāt tie indeksi, kas liecina, ka bezdarbnieku vai bezdarba līmenis varētu pieaugt. Tā tendence visu laiku ir rāda to. Respondenti vecumā no 15 līdz 29 gadiem, kuri vienmēr ir bijuši optimistiskāki, bija optimistiskāk vēl februārī, tagad viņi tā kā mazliet pakrituši vai pietuvojušies tam vidējām līmenim. Tas ir, kad es lietoju to vārdu, tā sociālā apātija, kuras varbūt pēc tam mazliet paturpināšu, varbūt netik daudz, lai kavētu laiku no dažiem komentāriem. Un tie cilvēki, kas ir varbūt tādi sociāli mazaktīvāki, kuriem liela daļa ietilpst tajā grupā, kas ir tas
rezervistu pulciņš, ko Krasnapjovo kungs minēja, kur ir tie 56 tūkstoši. Viņi nebūtu nav tik atšķirīgi vai negatīvi ar Latvijas vidējo rādītāju. Ja viņi tur redzams ar zilais grafika daļa, tā svītra sejiet kopā, tur pat var to vidējo rādītāju. Ja? Bet prognozes, protams, ir negatīvi. Kā mainīsies bezdarba līmenis? Nu, te no jauna var redzēt, ka atkal ir sajūta, ka viņš pieaugs. Pie kam tā vecāko... Nē, es atvainojos, tā ir tas pats jautājums, ka iepriekš te ir finansiāli mazāk nodrošināti un finansiāli vairāk nodrošināti. Es tie cilvēki ar augstāku ienākumu, viņi ir pozitīvāk noskaņot, viņi neuzskata, ka tas dramatiski mainīsies, lai gan tur martā ir tāds neliels kritums. Es nezinu, vai tas ir ilgtermiņa kritums, to ir grūti tā šobrīd prognozēt, bet jāskatās uz nākamajiem mērījumiem. Bet tā prognoze nav pārāk pozitīva. Protams, pozitīvāk uz viņu skatās tie respondenti, kur ienākumu līmenis ir augstāks. Viņi atšķirās no vidējā indeksa, kas ir mīnus 34, tātad tie cilvēki, kas uzskata, ka viņš pieaugs. Un vēl viens slaids, kas ir par ģimenes finansiālās situācijas vērtējumu, jo te ir tā mužīgā problēma, nonākot jebkura mēdijā, kur jautā par ienākumiem, viņiem ir iepriekš sagatavotie jautājumi, kas noteikti nāk lielā mērā no skatītājiem, klausītājiem un lasītājiem, kuri ir teksts par to, ka ienākumi strauji sarukuši. Un tās ir milzīgas problēmas. Šodien pirms šīs sarunas vai eksperts sarunas, es biju pie Vēl Spuriņas TV24, viens no viņas pirmajiem jautājumiem bija tā traģiska noskaņa par to, ka ienākumu sarukums ir tik liels. Skaidrs, ka to nebija viņa izdomājusi, tas vienkārši nāk no šī kanāla skatītājiem, kas nonāk diezgan krasā pretrunā ar to, ko rāda statistikas pārvalde par to, ka ienākumu apjoms kopumā turpina pieaugt gan privātajā sektorā, varbūt mazāk valsts sektorā. Bet te var redzēt, ka tas ģimenes finansiālās situācijas vērtējums no mīnus 100, kas saucās atbildē, mēs esam parādos līdz 100 plus 100, tātad mēs daudz iekrājam. Nu, te ir tā, ka viņš rāpojas ir uz augšu no šī gada sākuma vidēji no 7 līdz pat 20 procentu punktiem, kas liek domāt, ka kaut kāda stabilizācija iestājusies, bet tā ir tikai hipotēze, un viņa attiecās arī uz tiem cilvēkiem, kuriem ir zemāks ienākuma līmenis, viņi turpina rāpot tam līdz tam pieaugumam, kas ir neliels un acīm redzot nestabils, bet viņš vairs nav tik traģisks, kāds viņš bija te visā iepriekšējā gada garumā. Un tam negaidītam kritumam, kas ir cilvēkiem ar lielākiem ienākumiem, kas iespējams ir vienkārši nejauša aberācija šajā mēnesī, ko varēs pārbaudīt tikai, kad tiks veikti nākamie pētījumi. Un ģimenes situācija, finansiālās situācijas vērtējums, tas pats mēs esam parādos un mēs daudz iekrājam. Kā te redz, un te ir sadalīts vienkārši visi respondenti finansiāli mazāk nodrošinātie un finansiāli vairāk nodrošinātie. Un tev var labi redzēt tās distances, tas ir tāds ilustratīvs arī attiecībā pret to, ko es atsīju Krasnapjovo kungs savā prezentācijā, kad vairāk lielākie cietēji cilvēki ar mazākiem ienākumiem, ja mazāk nodrošinātie, viņu vērtējums ir krietni zemāks, vai arī nedaudz ir audzis, kā tas bija redzams arī iepriekšējā grafikā, bet tā vai citādi. Viņi atpaliek no vidējā diezgan pamatīgi, kas ir vēl viena ilustrācija tam, ka Latvijā ir ienākumu nevienlīdzība, kas ir sen un labi zinām. Un ja nemaldos, viņi turpina pieaugt ar tādiem sporādiskiem lēcieniem statistikas datos, kas liecina par vidējā salnas pieaugumiem. Lūk, tas ir viss, ko es gribēju sacīt šajā prezentācijā. Un varbūt mazliet uzreiz par ja es drīkstu paturpināt, tādējādi mazāk aizņemot laiku nākotnē. Pirmais tas kritiskais punkts, kas mani uzrunāja, kas noteikti ir sarunas garas, sarunas vērts, un tai sarunai noteikti ir jānotiek valdībā, tas ir tas sociālās aizsardzības neefektivitāte, jo tie dati ir par to, ka Šveicē tas izdevuma apjoms ir līdzīgs tāds kā Latvijā, bet efektivitāte ir nesalīdzinām zemāk Latvijā. Tas ir vienkārši traģisks, manuprāt. Ja, es domāju, ka tam ir jāvēl diezgan liela uzmanība. Tur ir viss pēc kārtas, es domāju, sapulcējusies. Tur ir pārvaldes neefektivitāte, valsts pārvaldes neefektivitāte, tur ir pārspīlētais fokus uz birokratizāciju un daudzām citām lietām. 56 tūkstoši rezervistu darba spēks,
Pirms dažiem gadiem, nu, iepriekšējās valdības laikā, man bija iespēja iepazīties, un tas bija mans pienākums, iepazīties ar dažādiem statistikas datiem. Es ļoti labi atceros statistikas pārvaldes gatavotu pārskatu, ja nemaldos, tas bija 17. Gads, par tieši par darbu tirgus lietām. Un jo arī tad tā bija problēma, tad tur bija tās divas lietas, kas bija labi redzami. Tur bija 3 reizes 150 000, es nosaukšu to tā. Tie cipari ievērojami lielāk nekā to šobrīd nosauca, kas ne pēroklums. Es pieņemu, ka viņi ir arī mainījušies, bet toreiz tas arī tā informācija nāca no statistikas pārvaldes vai komitejas, nezinu, kā šobrīd īsti saucās. Tur bija 150 tūkstoši jaunieši, kas bija neintegrēti darba tirgu, ja daļai integrēti darba tirgu, bija integrēti uz ļoti zemām algām, pamatā izmantojot viņu fizisko varēšanu un nevis kaut kādu vēlmu apgūt kaut kādas prasmes. Tad bija apmēram 150 tūkstoši tie, kas bija izstājušies no darba tirgus, acīm redzot prasmu trūkumu dēļ, nespēja izturēt konkurenci un kas bija atraduši citus izdzīvošanas modeļus. Nedomāju, ka tos pašas veiksmīgākos, bet tā vai citādi bija arī tādi. Un tad bija 150 tūkstoši, negribu lietot vārdu, liekie, bet tie bija ārpus pilsētām laukos, visbiežāk laukos vai tālās mazpilsētās vai ciemos dzīvojuši cilvēki, kuriem darba tirgu integrēties bija ļoti, ļoti grūti, jo algu līmenis viņiem to neļāva, otrkārt darba vietas, kas viņiem tika piedāvāts, atradās diezgan tālu no viņa vietām, kur viņi dzīvoja, līdz ar to tā nokļūšana līdz darba vietai maksāja vienu pamatīgu naudu. Un tur bija tāds milzīgs pārāvums šajās attiecībās, un viņi tā kā bija atraduši citus modeļus, kā izdzīvot, es nezinu, sākot ar to, kas saucās, nezinu, haltūru laikam kādreiz saucās, ja tad kaut kāds akordu darbs, par kur saņēma ātru samaksu, klāt vēl pie tā bija naturālā saimniecība, un vēl kaut kas. Domājot par šīm trim lietām, kas pārklājās necuma ziņā, bet tā vidējā grupa, tā sauktie liekie, cik tas melādi skanētu, viņos bija gan jaunie, gan vecie, ja tā var izteikties, un tie bija tie 50 plus, un tie jaunieši, kas ir 18-24, un viņi tas vecums turpināja vilkties, bieži vien viņas 30, viņi tā arī netika integrēti, viņiem bija zemes prasmes, viņi bija tāds izglītības sistēmas neveiksmīgs produkts. Es drosmīgi varētu pateikt, bez jebkādas iekšējas šaubām, kad arī valsts pārvaldes tāds neveiksmīgs risinājums, kur varbūt var saistīt ar visām krīzēm, kas bija 8. 9. Gradā, ar izglītības transformācijām, veiksmīgām, neveiksmīgām un tā tālāk. Bet tas cilvēku apjoms izskatījās krietni vien lielāks un tāds nomācošs, ja tā var izteikties. Bet vēl viena lieta, ko es gribēju teikt. Ja mēs skatāmies uz šīm trim pusēm, ir darba devējs, ir darba ņēmējs un ir valsts, ka savā ziņā starpnieks, savā ziņā, ka uzraudzītājs, likumradītājs, nodokļu iekasētājs, pārdalītājs un tā tālāk, kas tīva ļoti, ļoti lielu un ļoti svarīgu lomu, tad valsts, manuprāt, ir stipri pamāz veicinājuši šo dialogu starp darba ņēmējiem un darba devējiem. Darba devēji, manuprāt, nereti ir ārkārtīgi aroganti pret darba ņēmējiem, izsakot dažādas kritiskas piezīmes par to, kāds mums ir darba tirgus un ka pie mums neko nevar atrast. To mēs dzirdam praktiski katru dienu, jebkurā ziņu raidījumā, kur tiek runāts par darba tirgus nepilnībām, bet varbūt to arogants vajag nomainīt ar tādu iesaistu, lielāku iesaistu, un valsts tiešām tur varētu būt starpnieks, es nezinu. Valsts varētu maksāt stipendiju tiem, kas vēlās strādāt, un viņi iet nevis caur šiem bezgalīgiem mācību centriem, es nesaprotu, kā viņi var pastāvēt. Ne, es saprotu, kā viņi pastāv, viņi saņem vienkārši no valsts naudu, un viņi pārapmāca bezdarbniekus vai mēģina tā kā mācīt tos, kas vēlās iekļauties darba tirgo, bet ja daudzu gadu laikā ir pierādīts, ka viņa darbs nav efektīvs, ja tai darbā kaut kas ir jāmaina, ja? Un viens no tiem maiņas veidiem varētu būt pietuvināt darba ņēmēju darba devējiem, respektīvi, ja tā ir ražotne, lai tas darba ņēmējs, potenciālais darba ņēmējs iet uz to ražotni un sāk strādāt, es nezinu, kā palīgs strādnieks vai asistents pie kaut kādas iekārtas būdams reizē, kaut kādā apmācības centrā un valsts viņam maksā stipendiju, viņš varbūt spēj saražot arī pievienoto vērtību tām darba devējām, tādējādi vairojot valstī to nodokļu masu un palielinot IKP. Tas man liktos svarīgi. Noteikti būtu jāpārskata, kā es jau teicu, un to es esmu gatavs atkārtot bezgal daudz reižu, kad ir jāpārskata tās sociālās aizsardzības neefektivitāte. Vēl viena lieta par tiem augu pieaugumiem. Ja, tur bija labi redzams Aigar. Aigar, jūs man runājāt. Jā, es atvainojos. Jā, mēs par iznājumiem vēl runāsim. Ļauj mums priekš iziet cauri šobrīd tai diagnostikai, kāda mums ir. Un tad mēs noteikti pie
Tu vēl pie vārdu tiks pilnīgi noteikti. Tev sacīt, jā. Tikai vajag noņemt, bet tā, es saprotu, ka es noņemts. Jā, tālāk mēs ejam skatoties uz priekšu. Nu, Freimeņkungs jau iezīmēja mums te mazliet arī to sajūtu, kādas ir ģimenēs attiecībā uz ienākumiem un to perspektīvu, kāda viņa rādās. Un tur patiešām tā aina nemaz tik slikta neizskatījās salīdzinoši ar citiem stabiņiem. Tāpēc, man liekas, vēl ļoti būtiski, lai Līva Zorgenfrei no Svedbanka mums ļauj ieskatīties. Jūs taču redzat tās naudas plūsmas, vai ne? Un redzat ne tikai pēc socioloģiskajām aptaujām, kā mēs sakām subjektīvi, bet arī tos objektīvos fakts, vai ne, Līva? Sveiki, jā, tieši tā, mēs tas, ko es, uz ko es gribētu paskatīties, ko es varētu pienest šajā diskusijai, noteikti ir saistīts ar to, kāda ir tad tā iedzīvotāja finanšu situācija, nu, faktiskā, nevis tāda, kāda viņi novērtē viņu, ja. Bet, protams, uzreiz jāsaka atkāpe, ka banka to visu pilno bildi jebkurā gadījumā neredz. Nu, pirmkārt, mēs redzam tikai to, kas ir klientam mūsu bankas kontos, otrkārt, mēs arī neredzam neko no tā, kas notiek šajā nu, neformālajā ekonomikā vai pelēkajā ekonomikā, kā nu mēs viņu gribētu saukt. Ja. Līdz ar to tas obligāti ņem vērā ņemot, skatoties uz visiem šiem datiem, ko es jums rādīšu. Tad pirmkārt gribu parādīt un svarīgi saprast to, kāds tad izskatās tas sadalījums noguldījumos, ja, un par ko mēs runājam, tad, kad mēs runājam vispār par noguldījumu, piemēram, kāpumu. Ja, mēs esam dzirdējuši, ka krīzes laikā ir auguši depozīti, nav kur tērēt un viss šis stāsts, bet tad, kad mēs skatāmies uz depozītiem kā tādiem kopumā, uz noguldījumiem kāpumu ekonomikā kopumā, mēs īstenībā principā runājam vairāk un lielā mērā tieši par to turīgo cilvēku grupu. Jo šeit redzam ir Lorence Līkne. Principā viņi rāda to, cik procentiem klientu ir, cik procenti no kopējā noguldījuma pīrāga. Un tā raustītā līnija ir, ja būtu, teiksim, tur 1% klientu 1% noguldījumu, piemēram, 50% klientu 50% noguldījumu. Bet tā realitāte, protams, ir tā ļoti slīpā līkne, kas ir pavisam tur labajā stūrī, un tas liecina par to, ka šī nevienlīdzība noguldījumos ir augsta, bet tāda viņi ir principā visās, arī visās pasaules valstīs. Un ko mēs šeit redzam, ir vairāk tas, ka kā to tulkot, tātad šeit redzam to, ka 60% klientu pieder 1% no kopējiem noguldījumiem. Savukārt, ja ejam uz otru pusi, tad 10% bagātāko klientu pieder 80% no visiem noguldījumiem un 1% bagātāko klientu pieder nu, gandrīz trešdaļa no noguldījumiem. Ja? Tā kā tas fonds ir nu, ļoti tā nevienlīdzība šajos tieši tajā finanšu sistēmā redzamajā ainā ir diezgan ievērojama. Tad nākamā lieta, uz ko gribu paskatīties, ir arī tas, kas notiek tad ar to vidējo cilvēku. Un tas vidējais mūsu klients ir redzējis depozītu kāpumu. Mēs gan tāpat kā kopējamā ekonomikā, arī šis vidējais klients ir redzējis, ka depozīti aug. Un kādēļ tad šie depozīti aug, mēs redzam gan tāds noguldījuma apjoms, kas ir tajos zilajos stabiņos un savukārt ar līnijām ir attēlot gan ienākošā, gan izejošā naudas plūsma. Un mēs redzam to, ka šī, teiksim, aug depozīta lielā mērā tādēļ, ka mazinās izdevumi. Un lielākie tie iekritieni ir bijuši tieši, teiksim, pirmajā vilnī aprīlī, tālāk arī otrajā vilnī mēs redzam, ka kopumā tā izejošā naudas plūsma ir kritusies. Vienīgais ir tas izņēmums ar decembri, kur izskatās, ka nu, tēriņi bija līdzīgi kā pirms gada, jo, acīm redzot, šis svētku laiks dara savu. Ja. Bet, teiksim, ja skatāmies uz to ienākošo naudas plūsmu, tad patiesībā kopumā varētu teikt, ka viņa ir augstāka nekā 19. Gadā. Ja, tas kāpums tur joprojām ir redzamas svārstības, bet tā ienākumi nu, joprojām aug. Gan svarīgi arī saprast to, ka tas vidējā cilvēka depozīcija ir ļoti zems. Mēs runājam par nu, patiesībā aptuveni zem 200 eiro šis līmenis ir, ja? kas nozīmē, ka mēs runājam par nu, tādām salīdzinoši nelielām naudas summām pat tam vidējam klientam. Un ir arī
interesanti paskatīties, varbūt, kas notiek dažādos turīguma līmeņos. Ja? Ne tikai uz vidējo, bet arī uz to, kas notiek uz mazā, ar cilvēkiem ar mazākiem depozītiem un cilvēkiem ar lielākiem depozītiem. Un šeit mēs esam sadalījuši pa, teiksim, klientus pa grupām. Ir 10 dažādas grupas, kuras ir tieši atkarībā no ienākuma līmeņa. Teiksim, D10, ja, kas ir šeit attēlota, tie ir tie 10% klientu, kas ir tie bagātākie klienti savukārt. Savukārt uz leju ejot, tie ir arvien nabadzīgākiem. Un tas, ko mēs redzam, īstenībā, ka vīrusa gadā, tātad 20. Gadā, šī ienākošā naudas plūsma būtībā visās tajās decilēs ir tomēr ar pieauguma tendenci. Ja? Mēs esam nu, gandrīz visur zem virs nulles. Ja? Izņemot, tā mēs redzam, ka tajā aprīlī bija kritums ienākošajā naudas plūsmā, bija tātad samazinājumas iespējams algas, iespējams kaut kādas cita veida ienākumi, bet katrā gadījumā interesanti ir arī redzēt to, ka tai augšējām, tām, nu, tām pirmajām decilēm, kas ir tie zemāk atalgotie vai iedzīvotāji ar zemākajiem depozītiem, tur tas ir tā ienākošā naudas plūsma pat ir ļoti minimāli cietus un pat turpinājusi augt. Un kādēļ tas tā? Nu, te noteikti ir vairākas atbildes, bet nu viena varbūt tāds pozitīvais skaidrojums varētu būt, ka iespējams tur ir redzama arī šī valsts atbalsta ietekme, bet otrs noteikti ir tas, ko es sākumā minēju, ka mēs, protams, neredzam visus ienākumus, un mēs neredzam tieši to ēnu ekonomikas daļu, kas nu, faktiski visā pasaulē ir tā, kas krīzē ir visbūtiskāk cietus. Mēs arī zinām, ka tieši tās nozares, kā piemēram, ēdināšanas nozara ir tāda, kur ir lielā mērā arī liela daļa ēnu ekonomikas, un līdz ar to ļoti iespējams, ka nu, šī situācija, kas ir redzama šajās zemākajā ienākumu galā, nu, viņu neatspūgļo to faktisko cilvēku finanšu situāciju. Tas tikai atspūgļo to, ko mēs redzam viņa bankas kontā, kas nebūtu nav viss kopumā. Tālāk ejot, mēs varam paskatīties arī uz to izejošo naudas plūsmu, ja? Kādi tad ir tie tēriņi. Un interesanti ir tas, ka ir ļoti liela dažādība. Teiksim, turīgākajā galā ir darbojas šis stāsts par to, ka vīrusa laikā mums nav kur tērēt un mūsu izejošā naudas plūsma, mūsu tēriņi krīt. Un visas tās gaišākās decilas, kas ir bagātākie iedzīvotāji, ja tā varētu teikt, tad visi tie ir mīnusiņā. Ja? Un it sevišķi mēs redzam to pirmo vilni, te arī redzam būtisku otro vilni, kas sēžam mājās un nav kur tērēt un tie depozīti aug. Savukārt, nabadzīgākajā galā izejošā naudas plūsma ir saglabājusies no ar tādu pieaugošu tendenci joprojām. Ja? Un tur šis stāsts par to, ka nav kur tērēt, nu, vismaz mūsu datos nav redzams. Tā kā tās atšķirības starp šiem ienākumu līmeņiem, dažādiem depozītu līmeņiem ir diezgan būtiskas. Jā, un kā tad tas viss kopumā tad izskatās tajā depozītos atkarībā no ienākuma līmeņa, tad galu galā tomēr, ja skatāmies uz pieauguma tempiem, tad straujāk aug joprojām to mazo depozītu apjomi, un mēs, teiksim, gads uz gadu tie procenti ir ļoti iespaidīgi tieši tiem zemākajiem ienākumu galā. Bet jautājums ir, par ko mēs šajā brīdī runājam, ja? Kas tie procenti ir. Un, tas, ko mēs redzam, ir, ka teiksim, zemākajā galā mēs runājam par nu, mazākā 20 eiro kāpu depozītos. Ja? Nu, pa vidu ir kādi nu, 30, 60, nu, varbūt 100 eiro, ja? Bet tie nav būtiski lielāki uzkrājumi. Tie ir lielāki, bet nekādā gadījumā ne būtiski lielāki. Savukārt, tur, kur ir redzami tiešām strauji kāpumi, tas ir tieši šis augstāko ienākumu gals. Jā, tas būtu no manas puses viss tajā skatā uz to finanšu situāciju, kādu mēs to redzam. Bet nu, gribu atkārtot vēl vienreiz par to stāstu ar ēnu ekonomiku, ka to mēs šeit nevaram redzēt, un tur iespējams ir ļoti liela tā situācija daudz bēdīgāka tieši šajā nabadzīgākajā galā. Aidu, mikroskopiski jautājumi. Jā, protams. Sakiet, lūdzu, visu laiku saka depozīts, un tas ir maza summa. Tas ir reāli tā kā noformēts kā depozīts, vai tas ir kaut kāds atlikums kontā? Tas ir gan atlikums kontā, gan termiņu depozīti. Nu, teiksim, tie nav kaut kādi, tās nav kaut kādas uzkrājošās apdrošināšanas vai kaut kas tam līdzīgs. Tas nebūtu tas, bet tie ir drīzāk tādi, nu, pie kuriem var
piekļūt relatīvi ātri, tā es varētu to nosaukt. Paldies. Konta atlikums. Nu, redzi, es jau arī skatos no tiem ļaudīm, kas jau šobrīd mums rakstiek Slido, ka, nu jā, tas jautājums, piemēram, par pusmūžu vīriešiem, kas visticamāk, visbiežāk esot vērojami šajā ēnu ekonomikā. Nu, es gan teiktu, jā, taisnība, te jau tik pieminēt ar jaunieši, kas, vai, piemēram, darbojas ēdināšanas nozarē. Bet, ja es pareizi saprotu, Kristīna Aboltiņa savukārt, jūs jau varētu redzēt, iespējams, mazliet vairāk, nu, redzot, kas notiek darba tirgu, es nezinu, cik daudz jūs manāt to, kas darās, varbūt tur tās ēnas vairāk vai mazāk. Kur ir tās galvenās problēmas no jūsu skatu punktu skatoties? Tas, ko es gribētu pateikt, ir šī šobrīd redzamā bilde ir, nu, laikam viena viņas daļa. Un visticamākais, ka turpinājums sekos, jo arī pirms šīs te pandēmijas ir noteikts tendences vispār mūsu vidē par tēmu tehnoloģiju attīstība, kas viennozīmīgi darba tirgu ietekmē un turpinās ietekmēt vēl jau vairāk, jo arī pandēmijas izbeigšanās šos te procesus neapturēs no nevienā brīdī. Un tas, ko mēs redzam, ir tas, ka līdz ar tehnoloģiju attīstībām rodas jaunas prasības pēc savādāk veida prasmēm, un līdz ar to darba tirgus šīs te nepieciešamās jaunās kompetences un prasmes ietekmēs arvien vairāk, un tā ir tā diezgan patiesībā nopietna tēma, kuru skars ne tikai tos, kam ir jau pārpa 50, viņi skars arī stipri jaunākus cilvēkus, un viņi skars arī tajā pašā laikā arī jauniešus. Tā kā mēs redzam to, ka ir zināmas profesijas, pēc kurām ir joprojām tirgu liels pieprasījums, neskatoties uz to, ka bezdarbs aug un potenciāli pēc dīkstāvu izbēgšanās viņš arī varētu turpināt augt. Pieprasījums ir, un šeit ir vairākas lietas. Šeit ir saistība gan ar, teiksim, šo te profesiju prestižumu kā tādu cilvēku vidū, gan arī ar mūsu prasmēm un spējām šajās profesijās darboties un apgūt viņus, kā arī, protams, arī ar mūsu izglītības sistēmu kā tādu. Jā, es domāju, mums īstenībā ir vērts arī pāriet tagad uz diskusijām, ko tad darīt, bet es faktiski gribētu aicināt arī vēl mūsu skatītājs iesaistīties pāris aptaujās īsās, kuras vajadzētu izmantot to iespēju vienu šobrīd un vienu, tad, ka būs diskusijas tuvāk pie beigām. Izmantojiet iespēju pajaut, atbildēt mums kā organizatoriem ar šo jautājumu, cik jums vispār šī tēma, tagad runājot par to, kas notiek ar darbu tirgu un kādā veidā vajadzētu valsti iesaistīties pēc pandēmijas beigām tās, nu, tās situācijas stabilizēšanā, cik tā vispār ir aktuāla šobrīd un jūsuprāt šī diskusija ir vajadzīga vai nav vajadzīga. Ieiet vēlreiz lūdzamies Slido. Tātad, tur, kā es jau sacīju, jūs redzēsit arī uz ekrāna vēlreiz to pašu atgādinājumu, tātad slido.com, uzliekot hashtag darba tirgus, ja, to jautājumu, ja, cik jūsuprāt šī tēma ir aktuāla un diskusija vajadzīga, jūs redzēsiet šo uzlikto tādu aptauju, ja nobalsojiet lūdzu, tas pārāk daudz laika jums neaizņems, kamēr mēs turpinām un arī uzmanību, jūs redzat šobrīd ekrānā, kā tas izskatās. Bet pārējot tālāk uz mūsu šīs diskusijas galveno sadaļu, kas tad ir jādara, lai atdzīvinātu darbu tirgu pēc pandēmijas, nu kopumā, vismaz man tā skatoties uz visām šīm diskusijām, neizskatās, ka tā aina būtu tik ļoti dramatiska pandēmijas dēļ. Nu, mēs te pieminējām, kā jūs dzirdējāt arī to, ka liela loma spēlē šobrīd esošais valsts atbalsts, vismaz pagaidām tā tas ir. Līdz ar to... Var jau būt, ka nevajag tik ļoti nemaz satraukties, ka viss atrisināsies gal galā beigās tāpat. Jā. Es gribu vispirms skatoties no atbildīgās ministrijas, un labklājības ministri ir atbildīgā ministrijas Vidriņas kundze. Cik daudz jūs rēķināties ar to, gatavojoties, ka darba tirgū būs lielākas problēmas, nekā tās šobrīd izskatās, un kā jūs tam gatavojaties? Paldies par to vārdu, un paldies arī visiem par šīm ļoti interesantajām prezentācijām. Un atbildot uz jūsu jautājumu, es varbūt savu atbildu strukturēšu trīs daļās. Pirmā varbūt būs mazliet kādi niansētāki komentāri par pašu situāciju, un otrā un trešā daļa būs par darba tirgus pasākumiem un arī par sociālās drošības sistēmu, jo tas diezgan tika uzrunāts no citiem diskutētājiem. Pirmais, ko es gribēju uzsvērt, ir, ka strukturālas izmaiņas darba tirgu notiek nepārtraukti, un tajā skaitā pieaug arī prasmju, arī digitālo prasmju loma, kā iepriekš arī uzsvēja Kristīne. Un vienlaikus, kas ir svarīgi, tomēr šo te iepriekšo periodu laikā mazliet mazinājās arī
to cilvēku īpatsvars, kas bija zaudējuši atrast, cerību atrast darbu. Vēl, viena lieta, ko būtu svarīgi skatīt, ir, ka darba tirgus nav statisks, tā ir plūsma, kurā gan ienāk, gan iziet bezdarbnieki. Cilvēki kļūst par bezdarbniekiem, atkal zaudē šo statusu. Un, ja mēs paskatāmies uz 20. Gadu, tad šo statusu zaudēja apmēram 65 tūkstoši cilvēku, kas iekļāvās darba tirgo. Un to arī aktīvi atbalsta Nodarbinātības valsts aģentūra un reģionālās filiāles. Kas varbūt ir svarīgi te minēt, ir, ka Latvijas situācija izceļas ar to, ka Latvijā šis te vidējais bezdarba ilgums ir salīdzinoši īss, ja mēs paskatāmies cito Eiropas Savienības dalībvalstu salīdzinājumā. Un 20. Gadā, ja mēs paskatāmies, tas ir ap 5-6 mēneši, tas nav ļoti ilgs periods, tajā skaitā, lai nopietni apgūtu kādas jaunas prasmes vai profesiju. Un tas Latvijas viens no darba tirgus izaicinājumiem ir tas, ka cilvēki pāriet no viena vienkārša darba uz otru, līdz ar to it kā bezdarbs nav, bet tajā pašā laikā nu, šī te darba tirgus situācija nu, varētu būt labāka tādā ziņā, ka cilvēki varētu saņemt gan lielāku algu, gan būt kvalitatīvākās darba vietās. Kas ir svarīgi arī ar šo plūsmu, ja mēs paskatāmies 5 gadu periodu, tad apmēram 400 tūkstoši cilvēki, nu, vismaz vienu reizi nu, reģistrējas Nodarbinātības valsts aģentūrā. Līdz ar to nu, šīs te plūsmas ir diezgan būtiskas un vairāk iespējams ir jāskatās, nu, kā uz šīm te plūsmām iedarboties, lai cilvēki varētu pāriet uz labākas kvalitātes darba vietām. Un es piekrītu iepriekš minētajiem, ko runātāji teica, ka arī šis te dīkstāvis atbalsts pašreiz ir ļoti nopietns un iespējams, ka kaut kādu ietekmi uz darba tirgu tas atstās, bet vienlaikus arī mēs redzam, ka šo ierobežojumu stiprināšanai vai mazināšanai arī ir ļoti būtiski ietekmi. Un Latvijas darba tirgus reaģē ļoti elastīgi. Piekrītu arī tam, ka ir šis te hronisko slimību jautājums ļoti aktuāls, bet tās bieži vien ir arodslimības, kas ir iegūtas mūža garumā. Līdz ar to risinājums nu, ir zinām ir risinājumi, bet ne visos gadījumos tas ir iespējams. Un jauniešu gadījumā Latvijā šis te bezdarba ilgums ir īpaši īss. Līdz ar to pat, ja tas bezdarbs ir lielāks, nu, tad nu, tā kustība ir ļoti tā kā strauja. Tā, nākamais, ko es vēlējos minēt, bija par šīm te vakancēm. Vakancēs mēs gan pašreiz novērojam mazliet tādu kā struktūrālu izmaiņu, kas var raisīt bažas, ir tas, ka mazinās šo te vakanču vidējas kvalifikācijas vakanču skaits ir mazliet mazinājies, kas nozīmē, ka nu, darba tirgu iespējams notiek kaut kāda polarizācija. Tad tika minēts par šīm te apmācībām. Tas, ko es vēlējos varbūt uzsvērt, ir, ka darba tirgu ir ļoti svarīgi skatīties tā kā objektīvi, vairāk nevis subjektīvi. Tie skaitā vērtējot datus, un mēs to izdarījām, un mēs redzējām, ka šiem tiem mācību pasākumiem ir ļoti laba ietekme gan uz cilvēku algu, gan uz nodarbinātību, ja mēs salīdzinām līdzīgu ar līdzīgu, saliekot dažādas valsts pārvaldes datu bāzes. Un šī ietekme uz algu nozīmē arī pieaugums produktivitātes sniegumā. Un vēl es vēlējos minēt par šīm te apmācību iestādēm. Ir divi veidi, kā var veidot mācību sistēmu. Viena ir tā, ka valsts izvēlas apmācības kādu sniedzējus un sūta cilvēkus nu, tieši uz šim te konkrētajām iestādēm. Otras variants ir, ka valsts tā kā izveido kritērijus, kuriem izglītības iestādēm ir jāatbilst un cilvēki paši izvēlas. Un tas otrs variants ir tas, ko mēs esam tā kā ņēmuši par pamatu. Un mēs pie tā strādājam arī, lai uzlabotu šos te kritērijus tam izglītības iestādēm. Bet cilvēks ir vienmēr tas, kas veic šo izvēli. Attiecībā par Latgali un par iepriekš minētajiem tiem jautājumiem, tas, kas ir te varbūt jāmin, ir, ka apmācību pasākumos tiek piedāvāt arī reģionālās mobilitātes atbalsts. Un pētījums parādīja, ka tie, kas izvēlas šo te mobilitāti, ir ar vēl labāku šo te darba tirgus iznākumu. Līdz ar to Latvijā cilvēki ir spējīgi pieņemt šos te lēmumus, bet tas arī nozīmē, ka mums ir jāiztver no izglītības nu, šīs sistēmas nu, neefektīvas iestādes, ko mēs arī darām. Pats pēdējais, ko es vēlējos uzsvērt, un tas ir ļoti būtiski labklājības ministrijā, ir šīs te sociālās drošības sistēmas salīdzinājums. Vienmēr ir svarīgi salīdzināt līdzīgu ar līdzīgu, un arī grafikā mēs redzējām, ka Latvija atrodas sava reģiona klasterī. Mēs sakam Polija, Čehija, Lietuva un Igaunija, jo Šveica nesalīdzinās arī Vācija un Francija.
Bet kas ir svarīgi Latvijas gadījumā, ka mūsu tā sistēma ir pat ļoti, ļoti mērķēta. Un bieži vien šīs diskusijas par pabalstu atkarību ir vairāk tā kā šos lēmumus ietekmējošas nekā tā reālā situācija. Jo mēs tajā pētījumā arī apskatījāmies, kas ir tie cilvēki, kas saņem šos, te, piemēram, GMI pašvaldības sociālos pabalstus. Tie lielākoties bija cilvēki ar invaliditāti, dzīvo pilsētās un bija pirmspensijas vecumā, un visbiežāk šos pabalstus saņēma tikai vienu reizi. Līdz ar to, nu, tur ir, protams, ko pilnveidot, bet būtu arī nu, jāskatās arī nu, atbilstošos salīdzinājumos. Un vēl varbūt viens jautājums, ko es vēlētos uzsvērt, ir tas, ka, lai šīs te apmācības sistēma efektīvi darbotos, ir svarīgi, protams, cilvēkiem palīdzēt ar informētāku izvēli. Un tas ir tas, pie kā mēs pašreiz kopā ar ekonomikas ministriju strādājam un plānojam, ka jau jūlijā tiks publicēts šis te darba tirgus barometrs, nu, darba tirgus atjaunotās prognozes tādā vizuāli saprotamā veidā. Paldies! Darīsim tā, es par pabalstiem noteikti mazliet tālāk skatoties, bet es tā arī nesapratu uz Vidiņas kundzes runājot par to, kas tagad gaidāms vasarā un rudenī. Ko tad labklājības ministrija grasās darīt vai kaut kā citā? Jūs tā kā gatavojaties kaut kā savu politikā tam, ka vasara un rudens būs ar lielākiem izaicinājumiem bezdarbā vai tomēr nē? Visdrīzāk būs, ņemot vērā, ka pakāpeniski dīkstāvis pabalsti izbeigsies. Bet tas, ko mēs plānojam darīt, ir tiešām vērst lielāku uzmanību uz šiem te pārkvalifikācijas pasākumiem, piesaistot arī dažādu Eiropas sociālā fonda līdzekļus un iesaistīt cilvēkus apmācību pasākumos, lai uzlabotu šo te, nu, viņu darba vietu, nu, šis te iespējas darba tirgu. No tas, kā uz tas ko jūs tas, viņus gribētu tā kā pārmācīt, nu, tādā ziņā? Nu, tas ir, es domāju, ļoti tāds svarīgs jautājums, un tas, kā mēs to, kā tas tiek darīts gan Latvijā, gan citviet, ir, ka tiek noteikti šīs te prioritārās vai tiek noteikts apmācību jomas, kuras, nu, kuras cilvēki, kuros cilvēki tiek mācīti. Un šīs te apmācību jomas tiek noteikti sadarbībā ar, protams, ar darba devējiem un citām iesaistītajām tā kā institūcijām. Un tas, protams, ir svarīgs, tāpēc arī šīs te darba tirgus prognozes. Jā, bet vai Aigar, tagad skatoties uz Rostovsku vēl, jo jūs vēl neesat ticis pēdējais pie vārda. Šī apmācība ir tas risinājums, kas jūsprāt ir tas, kas varētu nu, tā kā palīdzēt tik pārtai krīzē, tad, kad patiešām tirgus varas vaļā. Es domāju, pārējais tirgus. Labdien visiem vēlreiz. Nu, vispār jau visos šajos jautājumos, ko kolēģi prezentēja, izglītība ir izšķirošais elements, ja, jo nu, ja cilvēkam ir laba izglītība, prasmes, nu viņš jebkurā situācija adaptējās, un es te varu gar un plaši runāt, jo arī krīzē mēs redzējām, ka vairāk cieta šie cilvēki, kuriem ir tie nu, zemāki izglītība prasmes, bet es tomēr gribētu bišķi tādu plašāku kontekstu iedot. Mums bija arī tā sagatavošanās sapulces jau teicis, un arī šodien es gribu pateikt, ka tādā pasaules kontekstā Eiropa atpaliek no pārējiem reģioniem, īpaši Amerikas un Āzijas. Mums Eiropai pietrūkst dinamikas, un savukārt tajā visā Eiropas ietvarā, nu Latvija virkni parametros, mēs esam tur pēdējās vietās vai tūl tam, un mums ir jāizdara vienkārši secinājumi no tā. Un es arī nu, dzirdēju vārdu iekļaušana, protams, mums ir tā iekļaušana jātais, un tā sociāla un viss tā un tā, bet mums kaut kā tā dinamikas ar kaut kādu konkurenci, ar kādām ambīcijām ir jādabūt. Ja? Un vēl viena lieta, teiksim, arī, lai saprastu to kontekstu un to prognozi. Jura Čambers, kas ir kameru tāda apvienība Eiropas, regulāri tā ir visādas aptaujas, un pēdējā aptauja bija šogad gada sākumā, un tur ir apkopota data par 58 tūkstošiem uzņēmumu. Ja? Un problēma numur viens Eiropā ir šobrīd darbaspēka izmaksas. Un ko tas nozīmē? Ja uzņēmēji saprot, ka darbaspēka izmaksas ir lielas, viņi ies vēl straujāk robotizācijas tehnoloģiju virzienā. Ja? Un te jau kolēģi arī Kristīna Ābolni teica, ka nu, kas notiek šobrīd pasaulē. Šobrīd jau, ja cilvēki ir prasmes un iemaņas, tad nu, esot Rīgā, viņš var strādāt uz kompāniju, kur atrodas Hongkongā, Londonā, jebkur. Ja? Vienkārši tā, ja mēs nu, tiksim, nepiegādāsim saviem cilvēkiem, tās prasmes un iemaņas, no kurām tu varbūt konkurences spējas globāli,
tas tā plaisa starp tiem cilvēkiem ar augstiem ienākumiem un tiem, kuriem nebūs, nu, vispār nevarēs atrast darbu, vienkārši milzīgi pieaugs, jā. Un es nezinu, es varu paturpināt jau par rīkiem, jau par tiem instrumentiem jā, pēc tam aivi. Jā, nē, nē, pa priekš skatoties, jo ir viena lieta, tas, kad ir ilgtermiņā, un tā ir neapšaubām viena svarīga šīs, nu, tā kā diskusijas sastāvdaļa. Bet es mazliet arī gribu skatīties sākumā, es iesāku gribu vismaz to īstermiņu. Jā. Ja mēs sakām vasarā, vērsies kaut kas vaļā, droši vien kaut kas vērsies vaļā, varbūt vasarā, ka varbūt rudenī, bet nu kaut kādā brīdī tā pandēmija, es ceru ar vakcināciju vispār iet tuvojas beigām. Jā, es šeit pa to īso termiņu redzu, to jau arī kolēģi teica patiesībā, un arī Krasnī Fjorova kunga prezentācija bija tas teikums, vēl pierakstīja priekš sevis, ka pandēmijas ietekme nav liela patiesībā. Jā. Un protams, viņi ir arī pārāvums, ir kaut kādas nozares, kuras ir objektīvi cietuši, protams, ka cilvēki migrē, to mēs jūtam, bet ja nāks apakaļ tas viss, nu, viņš nāks apakaļ agrāk vēlāk. Nu, lielākā daļā jau tie cilvēki atgriezīsies tajās jomās, kur atgriežas. Ja nu būs kaut kādas migrācijas nelielas. Bet tāpēc tas stāsts ir, ka pandēmija, nu tas ir tāds varbūt iezīmē to situāciju, bet mēs jau atnāksim apkārt tajā visā lielajā stāstā. Mums jau tā Jā. Problēma nav tik daudz par tajā pandēmijā, mums ir problēma lielajā stāstā. Labi, un tad pie šī arī paliekam, lai mēs saprastu tam līdzīgi, vai jūs visi seši piekrītat sakot, ka ja mēs runājam par šo tikai pandēmiju un īstermiņu, piemēram par šo vai nākošo gadu, tad kopumā, Te īpaši nav ko iespringt. Nu, viesnīca satvērsies, nu, istabenes atkal būs vajadzīgi, sēdnīca satvērsies, viesmīļa atkal būs vajadzīgi. Nu, proti, viss atgriezīsies tā, kā bija vismaz tādā pirms pandēmijas līmenī. Piekrītat visi tam? Es varbūt varētu pakomentēt. It kā jā, no vienas puses jā, un īstenībā mēs jau arī to redzam, teiksim, ja skatāmies piemēram uz ASV darba tirgu, ja tad aprīlī tur tas bezdarbs uzkāpa no pie 4% uz 15%, tagad atpakaļ ir pie 6%, ja. Līdz ar to teorētiski tā iespējamība, ka ekonomika atkopjās strauji ir, un nu, mēs to redzam, ka principā ekonomika var ātri atkopties. Bet es domāju, ka viena būtiska lieta ir gan mainījusies, un tā ir īstenībā, to mēs neredzēsim visdrīzāk uzreiz, bet tā ir tādas, nu, tāda ilgtermiņa rēta, un tas ir, man liekas, tas stāsts par to, kā jūtās mūsu jaunieši, un kāda ir tā, tieši tās stāsts par skolēniem, un to, kā viņi ir spējuši šo krīzi pārvarēt, vai nav spējuši šo krīzi pārvarēt. Un te tā gan, man liekas, nu, mentālais stāvoklis, un veselība, ja, gan arī tas, vai viņiem tiešām šis gads ir bijis pilnvērtīgs, teiksim, izglītības ziņā, tas atsauksies uz viņu ienākumiem vēlāk dzīvē, tas atsauksies uz mūsu, teiksim, darba spēka kvalitāti un produktivitāti tālāk dzīvē. Līdz ar to varbūt īstermiņā, jā, zināmā mērā daudzas lietas atnāks atpakaļ, bet, man liekas, ilgtermiņā mēs šo krīzi vēl jutīsim, nu, tādā, diemžēl, tālākā, ilgākā laikā. Bet, nu, faktiski arī jūs sakāt, ka būtībā tas ir tikai tāds ilgtermiņa jautājums. Kristīna tomēr kaut ko sacīs, es redzu. Jā, Kristīna sacīs, un šī ziņā es, laikam, pievienošos tik lielā mērā Aigara teiktiem to, ka, nu, īsti jau vairs nav, kur atgriezties atpakaļ tajā vecajā, jo tas vecais jau vairs nav tāds, kāds viņš bija. Jā, un tas, kur mēs atgriezīsimies, patiesībā ir cits skatu punkts, cits brīdis mūsu dzīvēs un tāda pilnīgi cita pieeja, jo pandēmija viņa jau neapstādinās neko no tā, kas ir tikai šobrīd pātrinājies un arī tās pašas istabenes. Jā, jautājums, kāds būs vēlāk šis servis, jo mēs arī pirms pandēmijas redzējām ar to, kad arī viesnīcās reģistrātori jau palika arvien mazāk, jo ir vienmēr aizvien aizgāja arī šiem te automātiskiem čekiniem kā tādiem, tā kā tā pasaule jau sāk mainīties arī pirms tam. Un šeit es gribētu teikt to, ka tas tirgus kā tāds mainās ļoti būtiski. Absolūti piekrīt līva izglītība un jaunieši ir absolūti atsevišķi jautājums, bet tas darba tirgus jau mainās tādā virzienā, kad tirgo ienāk jaunā paudze patiesībā un arī tie, kas ir šobrīd 30+, jā, viņi ir pilnīgi savādāki un mēs nevaram aizmirst arī par to, ko mēs kādreiz, nu jau ir bišķiņ piemirsusies tēma par paudzēm un paudžu atšķirībām.
Jā, un ja mēs runājam par šīm paaudzēm, kur patiesībā šobrīd darba tirgo ir tie, kur ir tāds savs pilns spēku un jaunu, tad viņi jau ir savādāki. Un tie jaunieši, kas aug, viņi būs vēl savādāki. Viņiem ir pilnīgi cits pašpietiekamība, pilnīgi cits prasības, un viņi pakārto darbu sev un saviem mērķiem un savai dzīvei. Un mēs ejam šajā fleksī darbu virzienā, kur iespējams, viens speciālists strādās entiem uzņēmumiem, iespējams, viņš strādās uzņēmumā gan Latvijā, gan es nezinu, kurā citā pasaules malā. Tā tas būs, un tajā virzienā mēs ejam, un ja mēs nemainīsim savu izglītības sistēmu un nedosim iespēju arī patiesībā pieaugušiem pilnā mērā pārkvalificēties, bet šeit ir jānovērtē katra kompetence un spējas uz ko pārprofesionalizēties, jo es jau varu vēlēties, nezinu, ko jautājums, ko es esmu spējīgi, jā, noteiktā vecumā. Jā, tad tas skats būs diezgan bēdīgs, jo, nu, arī mēs redzam to no savas tās, no savas patiesībā darba kā fontes, kad, nu, mainās viss, mainās arī tas, kā patiesībā uzņēmējiem ir jāstrādā ar saviem darbiniekiem, jo tradicionālajie veidi viņi vienkārši vairs nestrādā, un šita tradicionālā kontrola, lai sasniegtu darba rezultātus, viņi arī vairāk nav kā tāda, viņi arī nebūs nekad vairāk kā tāda. Tā kā tā Net. Situācija tāda, nu, stipri savādāk, un runājot, es vēl pabeigšu par tām prasmēm. Tā nav tikai digitalizācija. Tas, kur mēs redzam atlases procesos, kur cilvēki, mūsu cilvēki, ļoti bieži krīt cauri patreizējām uzņēmēju prasībām, ir tīpaši uzņēmumos, kur startē starptautiskos tirgos ar saviem produktiem, ir basicā kaut vai tā pati valoda, ja, angļu valoda. Viņi ļoti bieži mēs uzskatām, ka viņi ir pietiekami, bet viņi ir nepietiekami, lai tu varētu startēt kaut kādā ASV tirgo ar savām zināšanām. Ja. Tās ir tās pašas prezentācijas prasmes, argumentācijas prasmes, bet pamata analītikas prasmes. Jā, un tā tālāk. Es arī, protams, nerunāšu arī par tādām lietām kā projektu vadība, profesionāla procesu vadība un tā tālāk. Tā kā tas, kur augt un attīstīties, mums ir daudz, un es gribu teikt vēl vienu lietu, kad arī darba ņēmējiem ir jāuzņems sava daļa atbildības pašiem par savu attīstību un savu izglītošanos arī. Nē, tas ir skaidrs, bet faktiski jūs gandrīz visi šobrīd sakāt par šo te īstermiņu, jeb, nu, tas mūsu diskusijas uzstādījums, vai ne, pēc pandēmijas beigām, vai ne, vai valstī, kas ir jādara, mēs sacītu te īpaši par to nebūtu jāraizējis. Valsts var ļaut, lai situācija, tirgus situācija visu sakārto pati par sevi, jā, tur par to neiestingsam, domājam par lielo bildi, apmēram tā. Nu, es arī tomēr, nu, kā lai pasaka, zin kā, viss jau ir pārējoši, jā, nu, nu piemēram, nu, lai būtu tā ļoti konkrēts vēl piemēram, šobrīd, ņemot vērā digitālo pasauli, ļoti attīstījies digitālais mārketings, un te ļoti vienkārši, nu, tās kompānijas, tie uzņēmumi, tie cilvēki, kas tur apgūši, ir dabūjuši pātrinājumi, viņi ir ielauzušies kaut kādos citos tirgos, viņu preču pārdošanu aug un tā tālāk. Ko tas nozīmē? It kā no vienas puses nekas nav mainījies, Bet tie, kas kaut kādā veidā, nu, tajā digitālā mārketingā nav tur apbūvuši tās prasmes zināšanas, viņi jau, nu, kā saka, zaudēt, jā. Valstī nevajag stāvēt malā, vienkārši valstī jāiet laikmetam līdzi, un, teiksim, ar to pašu digitālu mārketu, tas tikai kā viens piemērs, kaut kādā veidā jāiet ar intervencēm, nu, klau, kā palīdzēt to digitālo mārketingu apbūt plašākiem cilvēku lokam, lai vairāk uzņēmumi ir veiksmīgi, nu, te ir tā miedarbība. Tā kā šie elementi, nu, tas ir tikai viens piemērs, jā, jā, jā. Par to, kad, nu, Runājot tikai par šo te niansi, sakot, nu, lūk, vasarā, nu, ko mēs darīsim tajā brīdī, varbūt tiešām kādiem viesmīļiem būs nāksies pārtapt par IT cilvēkiem, lai gan tad, kad mēs par to diskusiju domājam, gatavojamies, Krasna Pjārokungs sacīja, ka viņš ir skeptisks, nu, liet uz to skatu kā tādu, bet, nu, lūk, mums klausītāji šeit raksta slaido, viņš saka, nu, ja es cilvēks pusmūžā pieņem lēmumu pārkvalificēties ar mērķi nākotnē sākt strādāt IT nozarē, ar ko man sākt, kurā nozarē griezties, jeb iestādē? Nu, tā kā Cilvēki, nu, jā, mēs noskatījāmies IT nozarē, pat vakants mazliet ir pieaugušas, esmu gatavs. Bet vai šis būs veids, kā mēs varēsim dabūt IT speciālistu? Es redzu, kā Kāboltiņas kundze skeptiski krata ar galvu. Nu, neizklausās īsti laugā. Un otrkārt, nu, vienmēr jau, un te arī vēl viens cilvēks raksta, ja cilvēks visu mūžu bijis, nu, tā kā mazkvalificēts, vai viņš varētu kļūt pēkšņi par augstu kvalificētu darbinieku. Tas ir tas jautājums, ka es pieļauju skepsi, man vismaz saglabājas.
Nu, kurš tad? Jā, redziet, ir tas jautājums par izvērtēšanu, ko mēs mācam, lai arī šos te valsts resursus un grantus un fondus, kurus potenciāli cerams, ka mēs arvien vairāk varēsim tomēr izmantot, lai šo situāciju mainītu, lietotu nu, vērtīgu un ar pievienoto vērtību, ja, jo nu, es varu gribēt būt, es nezinu, tur IT guru, ja, ja man analītika ir tāda, kāda viņa ir, tad man ir droši vien jāizvēlās cits kaut kāds, profesijas, kur iet, un ja mēs runājam arī par šiem, tad, teiksim, darbiniekiem, tad redziet, arī katrā nozarē ir tas, teiksim, potenciālais virziens, kur iet, jo tai pašā laikā tas, kā mēs redzam, ir vēl viena tāda ļoti pamatīga kategorija, kur darbiniekus nevar ar zilu ugunu atrast, un tie ir kvalificēti darbinieki, kur strādā ar tehnoloģiskajām iekārtām un kur māk strādāt ar šīm prasmēm, un tas gan ir ceļš, kas ir apgūstams. Hmm. Ai, es atcerējos tādai bišķiņ jokam, ja? No. Es padomu laikos, tas bija sen gadus, 35 apkaļ, es biju tajā laikā, vēl saucās Sankt Pēterburgā un Ļeņingrada. Mēs bijām tur uz vienam sporta sacensībām, aizveda mūsu uz cirku, ja? Un tur lāči spēlēja hokeju. Viņi spēlēja hokeju, viņi bija iemācījušies. Ja? Ko es gribu pateikt, ka, protams, nu, es arī neesmu IT tēmās stiprs vai dažādi tie talanti, protams, jebkurš var apgūt principā jebkuru lietu. Ja? Bet nu, labāk tomēr mums ir darīt tā, ka katrs apgūst tās lietas, kuriem ir nu, tie talanti iedoti. Ja? Un pa to ir tas stāsts, nu, jo katram mums ir tie talanti, ja mēs palīdzam kā sabiedrība katram atrast tās labākos talantus, tad kopumā mēs kā sabiedrība būsim daudz, daudz veiksmīgāk. Un te patiesībā stāsts, nu, es arvos, man kādreiz mamma strādāja padomu laikos tādā metodiskajā kabinetā. Nu, ja tu uztausti cilvēkam tās prasmes, ja viņi nobirz pareizi pat dzīves ceļu, iegūst gan tas pats cilvēks, gan sabiedrība kopumā. Jā, šis arī vesels topiks ir. Paldies. Protams, jā. Ne, labi, krīze kā tāda vienmēr, protams, ir iespēja, nu, jebkuru veidu krīze, nu, mēs, nu, pandēmija ir, zinām, mēra krīze. Nu, tā ir iespēja, iespējams, veikt kādas reformas, palūkoties uz jaunu, paskatīties uz situāciju, mēģināt darīt citādi. Tāds varētu būt. Mēs te šobrīd diezgan daudz esam šobrīd pievērsušies tieši izglītībai un kvalifikācijai, spējai katram darīt to, ko vajag. Bet mēs jau it kā darām, vai tad nav tā? Tad ir jautājums tagad jums kā ekspertiem. Nu, ko tad mēs šogad pieņemsim, ņemot vērā šo krīzi, varētu darīt labāk vai citādi? Jo Zvidiņas kundze jau stāsta par to, nu, ka mēs gan esam darījuši, gan darīsim droši vien. Mēs taču nodarbojamies ar pārkvalifikāciju. Man liekas, kolēģi tajā prezentācijā tur bija redzams, ka pieņemsim Latgalē, kur ir vislielākais bezdarbs, tur taču māca atspērušies vai ne cilvēkus. Tā tad pārkvalificē. Bet tas rezultāts, es sapratu, no Oļega tās teiktā nemaz tik labs nesanāk. Kur tad ir tā ko tad vajag darīt citādi? Jums ir pašiem idejas tagad. Nu, kurš skatos uz visiem? Es varētu sākt. Nu, Zvidiņas, ko es saku. Tā pirmkārt, protams, ir situācijas ir ļoti dažādas, bet arī Latgalē šīs te apmācības sniedz rezultātus un cilvēki atrod šo te darba vietu. Tas, kas mums, protams, ir jāņem vērā šajā te, nu, situācijā, kad mēs arī, tā teikt, tiek izdalīt šīs te apmācību iespējas, ir tas, ka Rīgā pašreiz ir nu, nodarbinātības valsts aģentūrā no visām vakancēm apmēram 80% ir reģistrētas Rīgā un Rīgas reģionā, savukārt bezdarbs ir ļoti jo īpaši ilgstošais ir pavisam citos reģionos. Līdz ar to tas tiek ņemts vērā un tiek piedāvāts arī šis reģionālās mobilitātes atbalsts. Bet tas ir arī tā ir tā kā struktura, tā ir tā diezgan būtiska struktūrāla problēma, ko visdrīzāk arī nevar atrisināt tikai ar šīm te apmācībām. Jūs iepriekš jautājāt par to darba tirgus ietekmi. Es domāju, ka te jāņem vērā, ka mēs to ietekmi visi visdrīzāk salīdzinām ar to ietekmi, kas bija 2009. un 10. Gadā, un šī krīzes ietekmi, kas ko parādīja arī Oļegs savā prezentācijā. Un tā bija pavisam citādāk un daudz nopietnāk. Un līdz ar to, nu, protams, tika īstenoti pasākumi arī bezdarbnieku atbalstam, tika ieviests arī šis te bezdarbnieku palīdzības pabalsts, lai atbalstītu to, kas tie, kas ilgstošāk bez darba. Bet nu, nav varbūt nepieciešamas arī tik ļoti krasas atbildes reakcijas uz šo te krīzi, bet ir noteikti ļoti svarīgi šie te, ņemt vērā šo te ekonomikas pārkārtošanos, jo darba devēja pārstāvi mums te arī minēja, ka pat ja tā ietekme nav uzreiz redzama, tā ietekme noteikti ir, jo šī te modernizācija un uzņēmuma pārstrukturizācija iespējams šīs te
pandēmijas ietekmē pat ir paātrinājusies. Nu, bet jūs tiekat līdzi, jūs kā labklājības ministrija ar visiem nodarbinātības dienestu un apmācībām tiekat līdzi šīm te nepieciešamībām kvalificēti pārkvalificēties tagad sanāca tāda vārdu spēle? Nu, ir sistēma, kuru ir nepieciešams un ko mēs arī visu laiku mēģinām pilnveidot, bet viens elements, ko minēja arī Aigars Rostovskis iepriekš, ir šīs te karjeras konsultācijas, individuālais atbalsts un individuāla prasmju noteikšana. Un tas ir tas, uz ko mēs pašreiz vēlamies ļoti koncentrēt tos mūsu, to visu bet, bet jūs jau to darāt, man liekas, darāt gadu gadiem, vai tad ne? Nu, mēs to darām, bet es domāju, ka viena lieta, ko varbūt vajadzētu ņemt vērā, ir tas, ko es iepriekš arī minēju, ka šī te pasākuma ietekme ir jāvērtē objektīvi, izmantojot datus, nevis varbūt balstoties uz kādu nu, individuālu novērojumu vai stereotīpiem vai uzskatiem, jo tad bieži var nonākt nepie tiem īstiem secinājumiem. Jo tas, kā mēs to izdarījām, iesaistot arī šo OECD organizāciju, mēs salikām kopā ļoti daudzas valsts pārvaldes šīs te datubāzes, arī pašvaldību pabalstu datubāzes un paskatījāmies reāli, nu kāda tad tā ietekme ir, jo mēs arī jāsalīdzina arī līdzīgs ar līdzīgu. Nu, jā, bet jūs tie dati rāda, ka tā situācija ir salīdzinoši laba, tā es saprotu, jā? Tā situācija ir ietekmes ziņā, jo īpaši uz sociālās atstumtības riska grupām šīm te mācībām ir diezgan liela nozīme. Tā mūsu problēma ir, ka šīs sociālās atstumtības riska grupas dažādi iemesli dēļ neļoti daudz iesaistās apmācībās. Un tas ir tas, es domāju, ko primāri būtu jāstrādā. Kāpēc viņi to nedara un kā veicināt to? Nu, te jau faktiski, kā mums viens no klausītājiem saka, ka būtībā jau šobrīd tā situācija tāda, ka nu, nodarbinātības valsts aģentūra beidz, nu, tas ir vispopulārākais no visiem komentāriem un jautājumiem ir, deviņi uzlik šīkšķīt. Vai mums nevajag atzīt, ka NVA šobrīd veic sociālā dienesta funkciju, nevis tiešām atgriež darba tirgū bezdarbniekus. Nu, proti tā sajūta, mēs mācām, jā, nu, tur pabalsts ir, kaut kādā brīdī viņam ir iespēja atkal iziet kursus, viņš var pagarināt savu to bezdarbnieku pabalstu saņemšanu. Nu, un nu, tāda sociālā funkcija, bet neatrisina. Oļeg, es skatos tomēr uz jums šobrīd. Jūs jau no tās prezentācijas nerādījāt tik optimistisku ainu, ka izdodas mums tikt līdz ar mācībām, ja apmācībām, tām vajadzībām, kādas ir. Jā, un pat, ja patiešām tā ir, ka kaut kādas apmācības ir efektīvas, tad šī informācija mūsu Latvijas sabiedrībai ir jādod. Lūk, ka mums tas viss ir efektīvi. Jo, ja mēs apskatāmies, ka tad tur noteiktas Latvijas pašvaldības apstrumos ir daudz uzņēmumu no vienas puses, no otras puses bezdarbs tur ir ilgstoši, ļoti augsts. Un tad jautājums, kāpēc? Ja viss ir efektīvi, tad lūdzu parādiet Latvijas sabiedrībai šo, lai visai Latvijas sabiedrībai būtu liela palīdzība, Un viņi ar lielāku prieku maksātu arī nodokļus. Ja? Bet ko es gribu pateikt par to izglītību? Ka izglītība ir ļoti svarīga visos posmos. Vide izglītība, profesionāla izglītība, augstākā izglītība un tieši tā kvalitāte. Pie mums tā tieši tās problēmas ar izglītības kvalitāti. Jo izglītības kvantitāte mums ir. Jūs varat apskatīties apkārt, visiem ir augstākā izglītība. Visiem ir diploms tur, maģistra grāds, doktora grāds. Un ļoti bieži tā, ka pat uz doktorantūru tādi cilvēki atnāk, kam vispār nav jābūt augstākā izglītība. Un tad tas studijas doktorantūra sākās ļoti bieži, nevienmēr, bet diezgan bieži, no ļoti, ļoti zemā līmeņa. Tā kā oficiāli tas viss ir, tā kā visiem ir tā izglītība, bet vai patiešām tas veicina tas visas kompetences, prasmes un tieši par to izglītības kvalitāti. Lai starp augstākām izglītības iestādēm tā ir skaitā būtu konkurence savā starpā, lai viņi konkurētu ne tikai ar budžeta viedu skaitu vai
vai turāko, bet viņu konkurentu ar izglītības kvalitāti. Tāpēc mums ir vajadzīga objektīva informācija par izglītības kvalitāti, kādā alga, cik liela alga ir katras mācību programmas absolventa. Lai jebkurš cilvēks, kas pabeidza vidusskolu, var objektīvi redzēt, ja es iešu uz šo mācību programmu, tad man būs beigas tāda alga. Un ja uz šo, neskatoties uz visām tām spožām reklamām, kas tur tajās augstskolās ir, ja es iešu tur, tad man būs šāda alga. Nu tā jau arī gribētu. Jā, es sākšu no otra galva rezonējot uz to, ko Krasni Paros kungs teica. Es gaidu to brīdi, ka konkurence būs taisnīgi un godīgi augstākās izglītības sektorā. Kamēr valsts subsidēs, valsts augstskolas dodot naudu bez rezultātu, nekas nemainīsies. Globāla konkurence sveicinās kvalitāti. Bet tagad par to, kas jādara kopumā. Man ir 6 punkti. Jā. Pirmais ir fundamentāls par darba vidē balstīt izglītību. Tātad. Vācija, Austrijā, Šveicē, tas tā sistēma strādā tā, un tur ir vislabāk, un tie, Vācija ir motors Eiropas, ja, un kas ir ražošana, tur ir pie 70%. Tur cilvēki mācās darba vietās, bet tas uzreiz ir saistīts ar finansēšanu. Mums ir milzīga pretestība no sistēmas, jo tās skolas, viņi saka, dodiet naudu mums, mēs tur paši mācīsim, un tad aizsūtīsim tos cilvēkus, tur bišķiņas to praksi. Darba vidē balstīt, izglītība ir savādāk. Cilvēki mācās darba vietā, kas saka, lielos un mazos uzņēmumos, tas finansējums iet uz turien. Šis ir politisks jautājums. Kamēr mēs to neatrisināsim, mēs muļāsimies. Latvijas produktivitāte atpaliek no Eiropas. Šis ir fundamentāls jautājums. Bet ja tikšu pie šī papildus, piemēram, medicīnā, tad šobrīd tā notiek, vai ne? Nu nav tā, ka ārsti... Nenotiek. Arī ārstiem tā nenotiek. Nenotiek nekur. Darba vidē balstīt izglītību nozīmē, ka cilvēki mācās pamatā darba vietos uzņēmumos, iestādēs un medicīnas. Viņi mācās tur un finansējums iet uz turien. Un līdzīgi ir jābūt arī šitie pārkvalifikācijas sadē. Tad vienkārši celsies šis līmenis augšā, tas būs kvalitīvāk. Okay. Otrs punkts ir profesionālās izglītības prestižs. Tas ir tāds marketinga jautājums, ka tam ir jābūt jaunietim, ir jābūt prestižam. Es esmu tur celtnieks vai pavārs, tas ir prestiži, tas ir otrs punkts. Trešais jautājums, te jau pieskārās citādā veidā, zinātnes atražošana, tā var teikt. Es pastījos datus, 18. gadi datu, PhD uz 10 000 iedzīvotāji, apvienotajā karalistē 4,4 cilvēki, Somijā 3,4 cilvēki, Eiropas Savienībā vidē 2,3, Rumānijā 0,9 priekšpēdējā vieta, Latvijā 0,6 stabila pēdējā vieta. Nu, konkrēts jautājums, kur ir mūsu tur ministri ar aktivitātēm? Ceturtais jautājums, ilgtermiņš skolās. Mēs redzam, ka visas tendences ir tomēr tā vai šā, eksaktās zinātnes, fizika, matemātika. Tur jābūt ir fundamentālā intervencija skolās, un tad pēc 10 gadiem būs rezultāts. Jā? Sēkli jāliek šodien iekšā. Nākamais jautājums, jau programmas, uzņēmējdarbības prasmes, obligāti visās skolās, obligāti, nevis pēc izvēles, bet obligāti. Un pēdējais jautājums par veselību pieskāras, man te arī kolēģi no padomjas atrakstīja. Visu laiku mēs cīnāmies ar sekām. Dzīvesveida maiņa, sports, fizkultūra, visas šīs lietas. Tikai tajā brīdī, kā saka, tas dzīves ilgums pacelsies. Tas ir komplekss jautājums, un secinājumi daļi konkrēti. No runāšanas pie rīcības, tas ir attiecībā uz politiku un pie cilvēkiem. Šis te dzīves labklājība nav tikai valsts jautājums. Katram mums kā individam jāieliekās, mums pašiem ir jāmācās, jādomā un jāskatās, kas notiek pasaulē. Katram pašam no mums. Paldies. Tas, ko saka Rastovs kungs, būtībā tā ir viena atsevišķa diskusija par to, kas notiek ar izglītības sistēmu, kādā veidā tas korelē darba tirgu. Nu, tā ir vai ne? Pilnīgi noteikti viena, pilnīgi atsevišķa plaša liela tēma, te mums būtu jāzņem arī cits ekspertu lokus šajā situācijā, ja mēs par to runātu, bet lielā mērā tas ir vai ne pamat jautājums šajā brīdī. Te ir citi aspekti arī tajā visā, vai ir vērts vēl runāt savukārt par to otru sadaļu, kas ir nu, tā saucamā pārkvalifikācija, jo... Nu, es nezinu, kā tas izskatās, Kristīna, no jūsu pieredzes, bet ir tie piemēri daudz, ka tas, kurš ir maz kvalificēts, var kļūt par augsti kvalificētu. Vai mums vispār šajā virzienā ir vērts lūkoties, vai nu, vai nē? Pirmkārtām es gribētu teikt to, ka tiešām noklausoties Aigara runu atbalstu 100%, ļoti korekti.
Runājot par to pārkvalifikāciju, šeit ir vēlreiz jāpieiet tādai ļoti profesionālai novērtēšanai, kas es vispār varu būt. Jo es varu gribēt būt kaut kas un jautājums, ko es esmu spējīgs darīt. Ja? Tā kā pārkvalificēties noteikti var un vajag, un tas ir iespējams. Pirmkārtām tad, ja cilvēks pats vēlas to darīt, un ja tas tik tiešām ir uztaisījis tāds pragmatisks un loģisks plāns atbilstoši viņa spējai un kapacitātei, un uz to būs jāiet, un vēl es gribētu teikt, ka arī šī pieaugušo izglītība patiesībā ir, es zinu to, ka šobrīd tiek strādās pie šīs pieaugušo izglītības no reformas kā tādas, bet tas ir ļoti nopietns jautājums, jo pie mums šobrīd, cik man ir zināms, pieaugušā vecumā tiešām nevis iziet kursus, bet nomainīt profesiju kā tādu nav īsti nu, tādā īsā, normālā, pragmatiskā veidā. Nu, nevienmēr tas ir iespējams. Iespējams, ka kaut ko var, ja, bet tas nav kā sistēma kā tāda. Absolūti viņa nav izveidota. Tā kā šeit ir vēlreiz jāsaprot pirmkārtām, kas es esmu un uz ko es spēju pārkvalificēties pēc savas būtības. Un tas ir savādāk tai visai naudas investīcija, tas būs vienkārši gaisā izpūstī nu, miljonu. Jo šobrīd jau faktiski, ja mēs tādu skatāmies mazliet tajā pandēmijas ietekmē, izglītības diskusija, kā es teicu, tā būtu viena atsevišķa, un es neredzu iespēju viņu bez atsevišķa šīs te jomas pārzinātājiem šobrīd turpināt. Tajā pašā laikā tas, ko labklājības ministrija mēģina darīt, tā droši vien ir mazliet vairāk īstermiņa, ne tik liela termiņa jautājums, kā mēģinātiem cilvēkiem atrast darba vietu tur, kur viņš var atrast, un varbūt arī šādā veidā pelnīt vairāk. Gribētos meklēt, vai tur var kaut kā izdarīt labāk nekā līdz šim, jo es jau redzu, ka tepat mūsu viedokļi ļoti atšķirīgi. Kamēr viena saka, nē, tā aina nav tik slikta, cita saka, nē, kopējā aina nemaz tik laba nav. Jautājums, mēs varam kaut kā arī uz šo pārkvalifikāciju palūkoties citādi. Jo ļoti iespējams, kādiem būs jāmeklē citu darbu vietu šodien. Man nav šaubu, ka Labklājības ministrijā nodarbinības dienestā cilvēki cenšas. Par to nav šaubu. Bet es jau arī minēju, kad apskatīju tēmu tajā pašā pārkvalifikācijā, ka tie nu, cilvēki, kas grib pārkvalificēties, ka viņi mācītos, nu, ka varbūt viņiem būtu izvēle, viņi varētu mācīties uzņēmumos, nevis mācību iestādēs. Jā, par to ir tas stāsts. Arī, nu, to var darīt arī pārkvalifikācijas līmenī. Jā, nu, jo ir, nu, Jo tā pasaule ir tik dinamiska. Arī tas nenotiek, jā, un, arī tas nenotiek, Aigar, jā? Nu, es, nu, varbūt tai kolēģi pakomentēja no Labklājības ministrijas, bet es jau nesaku, ka kāds necenšās. Es domāju, ka šīs diskusijas jēga ir, ka mēs vienkārši meklējam to evolūciju. Nu, kā izdarīt labāk? Kā izdarīt labāk, protams. Jā, Ilz. Es varbūt pakomentēšu. Man liekas, ka mums jāaiziet arī no tās izpratnes, ka tomēr, ja mēs paskatāmies darba tirgus situāciju, Pat ir tajā augstākajā izglītībā ir šie izaicinājumi. Es pilnībā piekrītu tom, jo es arī pat esmu mācījusies ārzemēs un atšķirība ir diezgan būtiska. Bet tomēr, ja mēs salīdzinām cilvēku darba tirgus situāciju Latvijā ar tiem, kuriem ir augstākā vai profesionālā izglītība vai tikai vidējā vai pamat, tad šīs atšķirības nodarbinātībā un bezdarbā ir ļoti, ļoti lielas. Līdz ar to nav tā, ka šeit izglītībai nav nekāda pienesuma. Īstenībā tas pienesums ir ļoti svarīgs. Un ja mēs salīdzinām šīs izglītības iestādes, piemēram, ja mēs paņemam augstāko izglītību, tad, protams, mēs nevaram salīdzināt nu, kādu, kas ir, piemēram, sociālā aprūpe vai bērnu dārza audzinātājs vai līdzīgas šīs te lietas ar kādu, kas ir beidzis, es nezinu, nu, biznesu, piemēram. Līdz ar to ir jāsalīdzina līdzīgas ar līdzīgas biznesa programmas ar līdzīgām biznesa programmām, un tad jāveic kaut kādi tādi secinājumi. Jā, bet Zvidīns, tas vidējums. Jautājums manā gadījumā ir šāds. Nu, jums taču ir statistika, vai jūs sekojat no to, jūs esat apmācījuši, piemēram, vienu cilvēku, kurš, es nezinu, kļūst, pieņemsim par pavāru. Cik viņi pat tiešām ir labi pavāri un spēj strādāt tālāk ilgtermiņā un pelnīt labāku naudu no tā, ko jūs esat viņiem nodrošinājuši šajā apmācības procesā? Cik jūs izsekojat tālāk, ka tas pat tiešām dod to kvalitatīvo rezultātu? Tiek sakot, īstenībā ir tā, ka nodarbinātības valsts aģentūras šīs te datu bāzes ir saistītas ar valsts ieņēmumu dienas datu bāzes, līdz ar to tiek ļoti nopietni sakots. Kurā brīdī cilvēki nu, iekļaujas darba tirgu. Notiek šis te monitorings nepārtraukti. Bet te gan jāmin, ka pašreiz nodarbinātības valsts aģentūras programmas lielākā mērā ir vērsts uz ražošanas sektoru. Līdz ar to nu, pavārs un pavāra palīgs īsti nav tās profesijas, kuras varētu varbūt ņemt. Nu, labi, jā, es to kā piemēru minēju. Bet, nu...
par šīm darba vidē balstītajām apmācībām. Es noteikti piekrītu, ka tas ir ļoti labs veids, kā īstenot mācības, un mēs to arī darām un esam mēģinājuši darīt arī iepriekš. Bet te attiecībā uz profesionālo izglītību tomēr ir jāņem vērā, ka Vācijā, piemēram, visu šo profesionālo izglītību lielāko ties patiešo finansē tikai darba devēji. Savukārt valstīm, kurās ir vairāk šie te mazie un mikro uzņēmēji, piemēram, Austrija, viņi arvien vairāk saskaras ar šo problēmu, kā uzturēt šādu sistēmu pietiekami kvalitatīvi, lai jaunieši tur tiešām mācītos, nevis veiktu vienkāršus darbus. Un tas ir diezgan nopietnas sistēmas pilnveidojuma. Un es teiktu, ka pašreiz izglītības ministrijas kolēģi arī ar šo te visu jautājumu strādā. Tā kā, es domāju, ka būtu arī... Jāatzīst šie te centri. Bet nu, tas, ko es šajā diskusijā sadzīdu, nu, šis ir tāds ļoti būtisks aspekts, kam ir, nu, kas ir, varbūt varētu būt viena no tādām prioritātēm. Līva, es redzēju, ka jūs grasījāties teikt, bet nepaspējāt. Jā, es varbūt nedaudz gribēju par to mūžizglītību kā tādu. Principā vēl viena lieta, kas ir ļoti svarīgs aspekts, ir tā, ka arī mūžizglītībā kopumā Latvija ļoti, ļoti iepaliek no Eiropas Savienības kaut kādiem rādītājiem. Mēs būtībā nu, to nedaram, mēs nemācamies, un mums nav tā kultūra, un tas ir kaut kas tāds, kas ir jāmaina. Bet, un runāt par tieši to, kā to darīt, noteikti svarīgākā lieta ir, protams, domāt par to, kā lai šis prasmes, ko cilvēki iegūst, ir tieši tās, kas ir vajadzīgas darba tirgumu. Un tas tur ir, nu, man liekas, divas dažādas lietas. Viena lieta ir tas, ko mēs domājam ar nu, tādām konkrētām prasmēm, kas ir nu, šim ražošanas uzņēmumam vai teiksim, pavāra prasmes vai nu, dažādas tāds ļoti konkrētas lietas, kurām ir jābūt, man liekas, vistiešākajā saiknē ar tieši biznesu. Un otra lieta ir, man liekas, arī tādas vispārīgas prasmes, kuras arī mums ļoti daudziem trūkst, un tur ir, un tas ir tas, kur mēs arī iepaliekam visošajos jau iepriekš runātajos dažādos indeksos, nu, teiksim, tās digitālās prasmes, kas ir Latvijas sabiedrībā ārkārtīgi zemes, un viss uztraucošākais ir tas, ka tās ir ļoti zemes arī jauniešiem, nevis tikai, varbūt, vecāka gada gājuma cilvēkiem, bet arī tieši jauniešiem, ja. Tad ir jautājums, varbūt, arī par valodas prasmēm, par kaut kādām tādām, nu tādām angliski saucās transferable skills, ja tādām vispārīgām prasmēm, kuras trūkst un kurām nav nepieciešama pat šī darba devēja iesaista vai kaut kāda komunikācija. Tur ir tīri nepieciešama droši vien kvalitatīvi kursi kaut kādi vai kvalitatīvas apmācības. Ja? Un arī ir nepieciešama šī nu, tā kā vēlme mācīties un tā mācīšanās kultūras veicināšana, ko droši vien tad arī nu, veicina šis valsts, valsts iesaist un valsts darbs. Un vēl es gribēju arī nedaudz pakomentēt par to darba devēju iesaisti vispār apmācībās. Man liekas, ka darba devējs arvien vairāk saprot, ka nu, viņš ir tas, kas šobrīd būs tas, kas mācīs to savu nākotnes darbinieku. Un īstenībā darba devēja jau to šobrīd dara un domā par to, kā mainīsies atsevišķas amatu grupas, kuras izzudīs, kuras neizzudīs, ja, kuras jaunas amatu grupas radīsies un kā tad to cilvēku, kas viņam ir, kura īstenībā prasmes viņš lieliski pārzina, kā tad šo cilvēku trenēt tam nākotnes darbam un to, nu, mūsu uzņēmums to dara, un es domāju, daudz lieli uzņēmumi tieši šo mēģina paši darīt. Un iespējams, ka šeit tad ir arī, var iesaistīties kaut kādā mērā arī valsts, teiksim, nu no sākuma varbūt pat mācoties no dažiem atsevišķiem uzņēmumiem, un beigu galā iespējams tad tos visas tās iemācītās lietas un to, tās zināšanas tad pārnest uz citiem uzņēmumiem, jo es domāju, ka joprojām liela daļa uzņēmuma varbūt pat ne, nu, kaut kā neizprot, ka tā mācīšanās kultūra ir jāattīsta. Un iespējams, ka ir nepieciešams kaut kādas, nezinu, dienas mēnesī, ka tikai darbinieks pavada mācoties, ja? Tieši kā tāds speciāls uzdevums viņam. Ja? Un tas, man liekas, ir nu, jā, tā kultūras maiņa, nu, tā ir kaut kādā veidā jānotiek. Kā? Tas ir ļoti grūti, jā, protams, nu, bet... Jā. Šis ir būtisks aspekts, kas noteikti ir jāņem vērā. No otras puses tā vajadzība jau patiešām ir, gan no darba devēja, gan arī īstenībā no valsts puses, gan arī no darba ņēmēja. Es par to vēlmi, Freimaņa kungs, jums rādās arī tajā sociologijā, nu, to cilvēku, nu, pieņemsim, kas nav apmierināti ar saviem dzīves
nu, vai nu izvēli profesiju, gribētu kaut ko mainīt, uzlabot, cik tādi ir un cik viņi vispār ir gatavi, nu tā patiešām kaut ko nopietni darīt, nevis mācīties mācīšanās pēc, tikai tāpēc, lai tur būtu pabalstu pagarināt mazliet vairāk. Jā, tādās ļoti konkrētās noteiksmēs par profesijām un daudz ko citu, es nevarēšu neko pateikt, bet diezgan skaidrs, ka no tiem, kas ir darbspējīgā vecumā cilvēkiem, vismaz 30% nav apmierināti ar esošo lietu stāvokli, viņu pozīciju darba tirgu, bet vairumā gadījumā tas ir saistīts ar algas lielumu, ja, jo es varu atgādināt, ka kopš 90. Gada vidus, tad, kad 90. Gada sākumā tur mūžīgi tās problēma jautājumos bija cita tematika, bet kopš 90. Gada vidus tur bija viens jautājums, vai problēma numur viens sabiedrības skatījumā bija bezdarbs, ja, izņemot septembra augustā, parasti tas nebija augusto izglītības problēmas, vienmēr pirmajā vietā saprotam iemeslu pēc. Bet sākot pie apmēram ar 10. Gadu, nē, pat agrāk, ar kaut kādu 5. 6. Gadu, 2005. 6. Gadu šī problēma palika bezdarba, bet viņā tika ielikt iekšā pilnīgi cits saturs. Tā bija prasība nevis pēc darba vietām, bet prasība pēc labi apmaksātām darba vietām. Un tā prasība joprojām ir palikusi spēkā, jo robežas ir atvērts un daudz cilvēki ir pārliecinājušies pa primitīvu darbu veikšanu, nezinu, kaut kur Lielbritānijā, Vācijā vai Skandināvijā, var saņemt ievērojami lielāku darba samaksu. Ir, protams, bremzējošie elementi, pieredums, nezinu, kaut kāds valodas zināšana trūkums, kas ir lielākais un būtiskākais faktors, kas notur daudz cilvēku dzimtenē, ieskaitot tos, kas varbūt ir gatavi veikt arī relatīvi vienkāršus darbus, kas vienkārši nevar nekur aizbraukt, ja viņi saprot, ka viņi konkrēti spēja zem. Bet tas augu līmenis ir viena no lielākajām problēmām, kas, protams uz iegūst citu skanējumu, bet paliek par tādu mazliet apslēptu problēmu. Tajā brīdī, kad mēs sākam dzirdēt par ļoti lielajām algām, un tas ir rakstīts visos medijos, ko saņem dažādi vadītāji dažādās iestādēs, gan privātajās, gan arī valsts un pašvaldību iestādēs un valsts un pašvaldību kapitāla sabiedrībās, nevienlīdzību sajūta nāk līdz, un tas dabiski rosina arī to neapmierinātību. Es labi apzinos, protams, ka tā voluntāra palielināt algas nevar, un tev cilvēki arī to apzinās, bet viņi tomēr grib redzēt to tendenci. Par laimi tā tendence vismaz statistikā rādās, bet tai daļai, par ko es runāju, viņi to arī statistikā neredz. Viņi to redz pie kādiem citiem cilvēkiem, un varbūt tas viņus pat vairāk satracina. Bet tas, kas te, es pilnīgi piekrītu tam, kas tika sacīts par to, ka vajag rosināt vai tuvināt maksimāli ātri gan potenciālos darba ņēmējus, gan darba devējus, potenciālos darba devējus kaut kādai savstarpējai sadarbībai, kur valsts var būt starpnieks. Es nerunāju par lielajiem uzņēmumiem, kuri var atļauties to izdarīt paši par saviem līdzekļiem un bieži vien to darbu, bet es runāju par tiem uzņēmumiem, kas ir tāds mūsu ekonomikas mugurkauls, tie darbspējīgie mazie un vidējie uzņēmumi, kuriem noteikti nav naudas tam, lai viņi apmācītu jaunas darbinieks, lai gan reizēm viņi to dara. Bet tur valsts varētu būt kā būtisks starpnieks, kas palīdz tajā procesā, kas laikam nav līdz šim pārāk attīstīts. Es priecājos dzirdēt no labklājības ministrijas puses, ka kaut kāds darbs tajā virzienā notiek, bet viņi vajadzētu darīt ātrāk un viņam jābūt redzamākam. Vēl par vieniem trūkumiem, kas ir, ko diezgan labi sastopos savā ikdienas darbā, pacīk tā komunikācija ar cilvēkiem, ar ļoti dažādu sociālo slāņu cilvēkiem ir viens no man darba saturiem, ir sociālo komunikācijas prasmu trūkums, vienkārši sociālo komunikācijas prasmu trūkums, vārdu lietojums. Ja? Viņš ir tāds, kas var būtiski ietekmēt attiekumu pret cilvēku, tiklīdz viņš pateicis divus teikumus par spīti tam, ka viņš varbūt ir izcils amatnieks kaut kādā lietā un kaut kādā nozarē, bet tas arī svarīgi, tas nav nekāds sniegs. Ja? Te ir vietā slavenais stāsts par to, kāpēc Beļģijā uzplauga Flandrija un tā Valonija, tā teikt, nonāca krīzē, jo tur bija dažādas sociālās komunikācijas prasmes šīm divām grupām, kas bija veidojušas dažādi vēsturiski iemesli pēc. Un visbeidzot, komentējot par tām, kas notiks pēc pandēmijas, jo pirmkārt mēs nezinām, kad pandēmija beigsies. Es esmu tik vecs, ka man bija zinātkāras vecumā diezgan liels iespējas komunicēt ar cilvēkiem, kas bija dzimuši 19. Gadsimta beigās. Radiniekiem un tikai radiniekiem daudz runāt par tā saukto lielo spāņu gripu. Un es tur prasīju par tos, neviens viņu neatcerējās, godīgi sakot. Nu, tur ar grūtībām atcerējās, viņiem bija 10 gadu, pa 20 gadu. Jā, laikam bija.
bet šo to atcerējās vairāk par karu, par to, kā cilvēki mira karā, bet tas spāņu gripa likās tāds maznozīmīgs notikums. Es ar to gribu pateikt to, ka cilvēki tas vēlmes ziņas domāšanas veids nekādā veidā būtiski nemainīsies. Jā, mainīsies instrumenti. Es tagad visu laiku tā domāju, ar ko atšķirās Heinz izplatītājs, kas attīstoties dzelzceļiem Amerikas Savienotās valstīs ierodās tādā mazpilsētā, kurā tikko ir atvērta dzelzceļa stacija, un kurā dzīvo daudz itāļu imigrantu ar milzīgu čemodānu, kur viņš attaisa vaļā un mēģina pārdot Heinz ketchups, kas labojās daudz ilgāk nekā itāļu vecmāmiņas ražotās tās tomātu tā, tie biezeņi. No tā, ka es redzu to pašu internetā, kur man to piedāvā pirkt. Ja? Tā kā viss mainās, bet tas ziņas vēlums paliek tādas pašas, un es domāju, ka viņas nekas nevar mainīt, jo viņas ir tādas ļoti dabisks un saprotams. Jā, bet nu šī viena no ziņām un vēlnēm, kas ir cilvēkam, tā ir nauda, kā sacīja Freimeņa kungs, jo cilvēkiem gribas lielāka alga, un tā taču ir viena laba ziņa tādā ziņā, ka tā ir iespēja arī izmantot šo ziņu, lai cilvēku... Nu, nezinu, stimulētu, motivētu, padzītu uz priekšu, ļautu viņam izvēlēties. Man liekas, ka varbūt ka viņi vajag vairāk kaut kā izmantot. Nav tā. Varētu taču atrast. Nu, es nezinu. Es varētu meklēt piemērus, protams, varbūt nebūtu labi, ka es kā moderators mēģinu to darīt, bet taču var to vai ne atrast. Man liekas, ka tā ir tāda lieta. Jā, Igar. Jā, bet tur ir Aivišķi tas labs jautājums. Nu, tas, kā tu teici, iezīmē, tas uz mani ļoti attiecās. Nu, es tur bērnībā gribēju labāk dzīvot. Es atradu vēl padomu laikos ierakstītu blociņā ierakstu, kad man būs miljons, jā, varbūt zemapziņā ierakstīju. Un man visu laiku tā ziņa bija labāk dzīvot. Es arī tad, es kapāju 30 gadus, jā, un tā. Bet es tur atceroties dažādas diskusijas ar uzņēmējiem, ko mēs arī šobrīd secinām. Nu, tas ir vienkārši secinājums, tas nav ne labi, ne slikti. Cilvēkiem, nu, virkni cilvēkiem, viņi sasniedz kaut kādu ienākumu līmeni, lai kāds tas būtu, katram viņš ir dažāds, un viņam tas apmierina, ja? Un tad patiesībā tas arī kā sabiedrības, tas jautājums, kā tiem cilvēkiem iedarboties, lai viņiem, nu, pastimulēti iet uz priekšu. Cilvēks, nu, viņš tā kā sasniedz kaut kādu līmeni, un viss viņš negrib vairs augt, ja? Un tad ir viņam patiesībā jāmeklē citas pieejas, ja, kādā veidā, nu, varbūt viņam iedot to ceļu, nu, kā lai viņš attīstās, ja, jo tur vairs tas materiālais nav tas izšķirošais, ja, un, bet vēl viena lieta, kur iepriekšējā diskusija bija par to tur, par to darbu vidē balstīt izglītības atgriežos, ka tas ir politisks jautājums, un mans vārda brāls Freimeņa kungs jau teica, arī pa mazajiem uzņēmējiem, ja, jo tā lieta ir tāda, ka mazajiem uzņēmējiem viņam tiešām nav tas resurs, lai vēl, nu, iegultos izglītībā. Vienkārši nav tas resurs. Un tā ir tā valsts loma, kā tas notiek pieminētajās Vācijās un Austrijās, tur dažādiem elementiem, ka tā valsts to naudu dod nevis skolām, bet dod tiem uzņēmumiem. Tas nozīmē, ka tajā mazā uzņēmumā ienāk papildus resursi iekšā, un viņam parādās tā iespēja nosīt kaut kādiem frizētavam, restoranam, parādās resursi, kad atnāk tas cilvēks mācīties. Viņš nevis mācās teoretiskā skolā, bet viņš mācās praktiskā restorānā, praktiska pavāra pavadībā, un ir skaidrs tas, ka viņš profesionālu izglītību tur apgūsta labāk, nevis teoretiski, bet labāk. Un tas arī parāda, ka šīs valstis, Vācija, Austrija, Šveica, viņas ir tās, kas tajā ražošanā ir līderis, tāpēc, ka tas izglītības process ir šāds, viņš ir balstīts praktiskās lietās, nevis teorijā. Teorija arī vajadzīga, bet tas ir jautājums par tiem, nu, samēriem, jā, paldies. Jā, no šo es sapratu, Kristīna. Jā, es gribēju šeit pateikt no Fontes puses, patiesībā tāda aizstāvība uzņēmējiem mūsu valstī, jo tas, ko Fontes dara jau 20 gadu garumā, arī mēs veicam atalgojumu pētījumu, un tas, ko mēs redzam, ka patiesībā šī te bide un joma, viņa gadu gadā ļoti kārtojās, un es gribētu teikt to, ka uzņēmumi ar vien vairāk un vairāk tiešām ievieš sev gan atalgojuma sistēmas, gan arī šīs darba snieguma rezultātu sistēmas, un darba tirgus sakārtojās ļoti, un arī mainīsies situācija, jo kādreiz bija tā, ka darba devēja maksāja mazas pamatalgas un ļoti lielas prēmijas, un tagad tas sen vairs nestrādā. Jā, pamatalga ir tā, kur jau nodrošina noteikti šo ienākumu līmeni, un šīs te piemaksas, jā, ir kļuvuši tikai un vienīgais kā tāds, nu, motivējošais faktors, un tas liecina patiesībā par to, ka uzņēmēji savu darbu un šī te darba, tiksim, vide un samaksa viņu paliek ar vien, nu, progresīvāku. Mēs redzam arī to, ka gada no gada uzņēmēji arī šos atalgojumus ceļ. Un, protams, kad atalgojumi ceļās proporcionāli tam, kāds ir tavs darba saturs. Un ir pilnīgi skaidrs, ka darba tirgu
krāvējiem un pārdevējiem ir noteikts atalgojuma šērs. Tieši tāpat kā uzņēmuma vadītājiem ir savas pilnīgi savādākas atalgojuma šērs, jo arī atbildība, prasmes, iemaņas, zināšanas ir pilnīgi savādākas, un tas ir tikai un vienīgais normāls darba tirgus likums kā tāds. Jā, un es gribētu teikt arī to, ka šeit arī ir, es gribētu atdot savu daļu atpakaļ, par cik es pati esmu vairāk kā 20 gadu garumā bijusi mazo, nevis mazo, bet vidējo un lielo uzņēmumu vadītāju un vadības komandās un valdēs, tad es laikam gribu pateikt un atdot atpakaļ arī to, ka arī darba ņēmējiem ir, mums ir tendence parasti žēloties par ļoti daudzām lietām. Es negribu izslēgt to, ka joprojām ir uzņēmumi, kur tik tiešām maksā varbūt mazāk nekā vajadzētu, bet es gribu teikt to, ka mums ir iespēja vienmēr, ja, un arī, teiksim, ļoti bieži mēs žēlojamies, jā, arī, ka mums maz maksā, kaimiņos maksā labāk, šeit ir jautājums par to adekvāto salīdzinājumu, par ko kaimiņos maksā vairāk, varbūt tomēr tas darba saturs un prasības ir savādāks nekā pie mums. Un šeit ir vienmēr iespēja uzņemties atbildību arī pašam, apgūt papildus prasmes, iet tālāk un mācīties. Un es gribu piebilst arī to, ka sabiedrības izglītošana, un šī te mindseta maiņa par to, ka mums ir jāaug, jātīstās, jāmainās, un tā ir neviena cita, ne valsts, bet mana personīga atbildība. Tas gan, manuprāt, ir viena no jomām, pie kuras tik tiešām nu, prasās strādāt, jo ļoti bieži mums patīk pateikt, tā viss ir slikti, jā, bet kur ir mana atbildība un mana joma tajā visā, un mana, ko es daru, tad, lai tā mana dzīve arī palikt savādāk. Mums ir palikuši tikai 10 minūtes, tāpēc pabeidzot šo sarunu, nu, es klausoties tajā visā saprotu, man tādas pāris pirmās atziņas pilnīgi noteikti tas, kas nāk no šīs diskusijas, ja mēs skatāmies tajā īstermiņā, varbūt nevajag tik lielu akcentu pievērst tam, kas notiek ka pandēmija ilgtermiņā gan, un šīs ir tās divas lietas, kas no jums nāk ārā, viens ir tās par izglītību, un tās izglītība saistīta ar praksi, un otra lieta neapšaubām ir tas, kas man liekas te parādās, cik ļoti svarīgi ir valstī palīdzēt satikties darba ņēmēju vajadzībām ar darba devēju vajadzībām. Man liekas, ka šis ir tas lielākais un galvenais izaicinājums, kam valstī ir jāpievērš uzmanību. Es vēl gribu beigās jautāt mazliet tā 5 minūtēs par sociālo pabalstu vai jomu sfēru. Es tikai gribu savukārt tiem skatītājiem, kas vēroja, es saprotu, organizatoriem ir ļoti būtiski saprast, cik tā diskusija ir noderīga vai nav noderīga tas, ko jūs šodien dzirdat. Ieiet vēlreiz lūdzu slaido ar šo te mirkļbirku vai ne, darba tirgus. Un tur ir tas jautājums šobrīd uzlikts, lai jūs varētu atbildēt, kā jūs vērtēt šo diskusiju. Bija tā noderīga vai ne, izmantojiet iespējās pēdējās minūtēs, ieiet lūdzu, nobalsojiet tāpat kā iepriekš. Tā sociālā pabalsta joma ir tas, ko mēs šobrīd darām, lai kaut kādā mērā stimulētu vai palīdzētu bezdarbniekiem atgriezties darba tirgū. Vai jūsprāt, tur vajag kaut kādu niansi, kaut kādas izmaiņas vai kaut kādu papildus pārmaiņu vai nē? Es tiešām negribu ļoti daudz šim pievērst uzmanību, jo man liekas, pa pabalstiem vienmēr ir vieglāk runāt nekā par tām pārējām lietām. Bet skatoties uz to, ne uz Vidriņas kundze, bet uz pāriem. Jūsprāt, vajadzētu kaut ko šajā situācijā mainīt vēl vai pamainīt? Ir kādam kāda doma? Zidriņas kundze, es pēc tam došu vārdu. Neredz šobrīd ne no viena. Man liekas, ka tajā pirmajā vilnī, kad tur bija kļūda aspektā, kad bija tas dīkstāvs pabalsts, un kad respektīvi tur signāls bija nedaudz nepareizs aspektā, kad nu, uzņēmumiem bija kritās apgrozījumi, bet sanāk tā, tad tas darbinieks bija jātur nu, tā kā mājās, ja tā var teikt, ja, un viņš nedrīkstēja strādāt, ja, un tā bija kļūda, ja, jo tas ir tāds resursu neizmantošana. Un patiesībā tas bija brīdis arī, ka varēja iet ar intervenciju, lai viņš ietai brīdī mācās. Šobrīd ieregulējās, tā skaitā zem mūsu spiediena, kad ir tā daļā dīkstā, respektīvi tev iedod daļu, bet to arī var strādāt. Ja, bet, bet šie ir tie logi, saucamie, kur valstī vajadzēja iet proaktīvi iekšā ar izglītību, respektīvi saprotam, ir tas, nu, darba nav, jā, un ir tā krīze, jā, un tad tajā brīdī vienkārši vajadzēja proaktīvi iet iekšā ar izglītību, lai viņš nesēž mājās, bet mācās tajā brīdī, jā. Te ir tas moments par to mūsu efektīvo rosīšanos, okay, jā, nu, sapratu. Visā tajā jā. Kontekstā. Paldies. Jā, jā, bet no otras puses man, Līve, kaut ko teiks? Es varbūt gribēju piebilst par to nu, kopējo to valsts spēju vai nespēju kaut kādā veidā mērķēt savu atbalstu un domāt par kaut kādām atsevišķām cilvēku grupām, jo īstenībā tas, ko mēs esam redzējuši, ka valstī ir
nu, jāmācās, un šādu krīžu gadījumā ir ļoti izdevīgi, ja valsts ļoti labi saprot un zina tos savus pavalstniekus, vai kā to varētu nosaukt, nu, visas valsts iedzīvotājs. Un valsts pusē ir ļoti daudz datu, kuru izmantošana, manuprāt, nu, šobrīd nenotiek pēc tās visoptimālākajā veidā. Ja? Un te mēs arī redzējām tieši tādēļ tās problēmas, ka mēs nemākam īsti nomērķēt, mēs vai nu iedodam par maz, vai nu kaut kādā brīdī jau šeit sāk runāt par to, ka varbūt iedodam par daudz, ja? Jo mēs vienkārši nemākam un neredzam tos savus iedzīvotājs un nemākam to nomērķēt. Un tas, man liekas, ir kaut kāda lieta, kura no šīs krīzes ir jāņem un jāmācās un jāiet tālāk, teiksim, sakārtojot tās savas digitālās prasmes arī valsts līmenī, lai mēs saprastu, kur tad ir tās būtiskākās problēmas un kur tad ir tie cilvēki un kā tieši mums viņiem ir jāpalīdz. Jo nu, tas ir tā mērķēšana, tā noderēs jebkurā citā krīzē un tā visdrīzāk noderēs arī pat ne krīzē, bet arī nu, pavisam parastā brīdī, kas ir tā kā Oļegs jau rādīja par to, ka mēs nespējam, teiksim, nevienlīdzību mazināt ar pabalstiem un tā tālāk. Ja, un tā ir lieta, ko mēs varam izdarīt valsts pusē un kura noteikti ir nu, šīs krīzes teiksim, rezultātā vēl akūtāka problēma radusies. Mērķēšana, protams, arī viena atsevišķa saruna vēl būtu vērts īstenībā taisīt, bet skatoties Zvidiņas kundze, domājot par to, kas notiek ar šīta gada un pandēmijas beigām, vai valstī ir padomā kaut kādu politikas, nezinu, uzlabošana maiņa vai runājot tieši par sociālo pabalstu vai bezdarbnieku pabalstu, šāda veida sociālo atbalstu, vai tas vairāk vai mazāk ies tāpatās vienkārši zināšanai? Šogad tika paliek paaugstinot šis GMI pabalsta līmenis, jā. Bet viena lieta, ko es gribētu varbūt arī piekrist, ir, ka tā diskusija par tiem pabalstiem vienmēr ir tādā spektrā un īstenībā var pat vienā diskusijā tikt pausti gan tas viedoklis, ka ir liela pabalstu atkarība, gan ka šie te pabalsti ir ļoti zemi. Un, nu, tā argumentācija bieži parādās blakus, un īstenībā, ja mēs paskatāmies uz bezdarbnieku pabalstiem, tad tā realitāte jau ir tā, ka tiem, kam ir zemāki šie te pabalsti, tie daudz ātrāk atgriežas darba tirgu nekā tie, kam ir tā kā augstāki. Un vēl viena lieta ir, kas, es domāju, kas noteikti atstās ietekmi uz lēmumiem nākotnē, ir, ka šis te dīkstāvis atbalsts bija salīdzinoši ļoti dāsnis, ja mēs salīdzinām vidējo bezdarbnieku pabalstu ar dīkstāvis pabalstu. Un iespējams, nu, šīs te iedzīvotāju gaidas, līdz ar to arī nākotnē attiecībā uz vispārējo sociālās drošības sistēmu būs tādas, nu, ka bezdarba gadījumā nu, šim te atbalstam ir jābūt varbūt nu, mazliet, kā teikt, dāsnākam, bet nu skatīsim. Nu, labi, jā, ir jau svarīgi saglabāt to vajadzību stimulēt, tiešām domāt pašiem meklēt, nevis gaidīt, ka tikai vairāk maksā. Es gribu faktiski likt punktu šai sarunai. Mēs nepaņēmām to aspektu, kas notiek ar to domu, ka būtībā jau nākotnē šis te darba roku trūkums arī būs aktuāla lieta, bet man liekas, ka šis ir atsevišķa sarunas tēma un tik, cik mēs šajā aspektā pieminējām, tas varbūt ir arī tā vērts pie tā pašlaik arī palikt. Jo šīs diskusijas mērķis bija vairāk palūkoties ne tik milzīgi plašā skatījumā, cik vairāk palūkoties tieši šīs te pandēmijas ietekmē, ko no tās mēs varam paņemt. Un es atkal atgādinu, jeb apkārtoju, man liekas, būtiskākais šīs te izglītības sasaiste ar spējām patiešām praktiski apgūt lietas, un tas attiec pat uz jebko. Es arī varu mācīties žurnālistiku, bet šo diskusijas mācīšanu jau es varu apgūt tikai tad, kad es sēžu ar jums un šeit diskutēju. Jo visādi citādi tā ir tikai teorija, ko man kāds profesors mēģina no priekš pasacīt, kā vajag uzdot jautājumu. Un tā sacīdzinot uz visām jomām. Nu un tā otra lieta, man liekas, tas, nu, tā galvenā atziņa šajā brīdī ir svarīga valstī, kļūt par šo te starpnieku ar vien vairāk un vairāk, lai sastikto šīs te darba devēja un darba ņēmēja attiecības vajadzības piedošana. Man liekas, ka tas ir tāds ļoti būtisks aspekts, ko es sadzirdēju no šīs sarunas. Es jums saku paldies, ka atvēlējāt mums šo te laiku. Iespēju piedalīties, dalīties ar savām zināšanām, jūs tās esat ieguvuši un tāpēc arī ar tām dalāties. Aļeks Krasnapjārovs ir Latvijas Bankas galvenais ekonomists, makroekonomikas analīzes daļā. Paldies, Aļek, par gan prezentāciju, gan visu to pārējo, ko teicāt. Paldies.
Kristīna Āboltiņa, CIA Fontes vadības konsultācijas valdes priekšsādātāja, noteikti amats varētu vairāk likt, bet paliksim pie šī no manas acītā. Paldies jums! Tāpatās arī Līvai, es taču ar B pareizi saku, ne ar G, vai ne? Zorgans Reija, kā Svetbanka galvenā ekonomista Latvijā. Aigars Rostovskis vada Latvijas tirzniecības un rūpniecības kameru. Aigars Freimanis Latvijas faktus. Nu, un Ilze Vīdriņa ir Labklājības ministrijas darba tirgus politikas departamenta direktora vietniece. Paldies tiešām par dalību. Es zinu, ka Latvijas Banka apkopos visu šo. Ļoti ceru, ka arī atbildīgajām institūcijām, politiķiem. Tas ir tāds labs pamats, lai to izmantotu tālākās politikas īstenošanā. Es gribu arī aicināt izmantot iespēju ielūkoties makroekonomika LV. Tātad tā ir vietne makroekonomika LV, kurā gan jūs varat redzēt šo te diskusiju un varēsiet redzēt arī pēc tam, kur vispār ir apkopots viss šīs te idejas, ekspertīzes, ieteikums, atrast visu pārnoto apkopotās idejas, izmantojot iespēju ielūkoties šajā vietnē. Tā ir arī tāda laba iespēja. Man sauc Aidis Tomsons. Paldies, es jums saku arī par iespēju piedalīties šajā procesā. Uz tikšanos atkal kādā citā reizē un sarunā. Visu labi jums visiem!